Tā, nesam bišķiņu nedaudz aizkavējušies šodien. Bet esam tieši laikā noteikti tiem, kas ir jau pievienojušies. Mani sauc Evita Tīdmana, un es šodien jums pastāstīšu par īstenībā ļoti aktuālu tēmu, aktuālu ikvienam no mums, par slēptajiem iekaisumiem. Slēptos iekaisums īstenībā dēvē dažādos vārdos, dēvē arī par kluso slepkavu. Un dēvē arī par slēpto uguni, nu, teiksim, tas ir kaut kas tāds, ko varbūt cilvēks pat ikdienā neizjūt. Un, principā, nu, teiksim, pētot šo tēmu, padziļināt, es sapratu to, kad cik šis jautājums ir aktuāls ir 21. Gadsimtā, jo, ja mēs paskatāmies nedaudz uz atpakaļ, tad, kad, nu, teiksim, medicīna vēl tikai attīstījās, tad lielākā problēma bija akūtās, nu, teiksim, infekcijas slimības, epidēmijas, nu, kad cilvēki mir ļoti strauji. Mūsdienās pēc 2000. Gada, nu, teiksim, tas lielākais medicīnas izaicinājums šobrīd jau ir akūtās slimības, kas, nu, teiksim, samazina cilvēku dzīves kvalitāti diezgan ļoti, un mani personīgi pārsteidza arī skaitļi, jo pēc Pasaules veselības organizācijas datiem vairāk nekā vienai trešdaļai eiropiešu un 61% amerikāņu ir vismaz viena hroniska saslimšana. Tātad, principā, man liekas, šie skaitļi ir dramatiski. Viņi arī, nu, teiksim, salīdzinot ar 2000. Gadu, ir krietni pieauguši. Un hroniskās saslimšanas principā Eiropā ir nu, tā kā par 80% gadījumu kā iemesls, nu, tā kā cilvēka nāvei. Tā kā pietiekoši, man liekas, dramatiski. Ik viens, nu, teiksim, noteikti no mums ir saskāries ar kādu no hroniskajām saslimšanām vai kāds no mūsu tuvajiem cilvēkiem, noteikti ģimenes lokā vai draugu lokā ir zināms, kuram ir kāda hroniska tātad saslimšana. Nu, lūk, bet ja mēs runājam par iekaisumiem, kas tad īsti ir iekaisums? Iekaisums īstenībā ir normāla mūsu imūnās imunitātes reakcija uz audu bojājumiem vai uz kaut kādiem patogēniem kairinātājiem mūsu organismā. Tātad iekaisums, teiksim, ir tas, kā mūsu organismas vēlās mums pateikt, ka kaut kas nav kārtībā. Un tas mērķis iekaisumam ir, nu, tā kā pirmkārt ir pievērst uzmanību šai konkrētajai vietai, šai, nu, teiksim, kurā norisinās audu bojājumi. Un otrais ir, protams, organisma, nu, teiksim, imunitātes mērķis ir maksimāli ātri izolēt šo te vietu vai likvidēt, nu, teiksim, šos te izraisītājus. Un tieši tāpēc arī, nu, teiksim, pie vairāk pie tiem akūtajiem iekaisumiem ir tādas pazīmes kā piepampums, apsārtums, dedzināšana, temperatūras paaugstināšanās, teiksim, tās viss ir mūsu imunitātes tā kā izaisītas reakcijas, lai pievērstu mūsu uzmanību tam, ka kaut kas nav kārtībā. Nu, lūk, par iekaisumiem runājot, izšķir divus iekaisuma veidus, un viens no veidiem ir šis te akūtais iekaisums, kas ir vairāk, nu, teiksim, tā cīstermiņa, un, teiksim, mūsu ikdienā, un parasti ir sastopams, nu, teiksim, kā infekcija vai saslimšana vai vīrusu veidā, kad, nu, pēkšņi sāk sāpēt kakls vai iesnas vai, teiksim, gripas vīrus, nu, teiksim, mūs skata, šīs tā īslaicīgās akūtie iekaisumi, nu, tā ir tāda normāla, nu, mūsu dzīves sastāvdaļa, ar ko ik viens noteikti ir saskāries no mums. Savukārt akūtais iekaisums, savukārt otrs iekaisuma veids ir šis te hroniskais iekaisums, un tas nozīmē, kad šis te iekaisums ir izveidojies ilgākā laika posmā, iespējams, ka mēs pat neesam pamanījuši, ka kaut kas ir noticis mūsu organismā, kad ir izveidojušies šie te audu bojājumi, ko īstenībā, nu, teiksim, bieži vien sākuma, nu, stadijās var pamanīt tikai ar mikroskopu palīdzību, un mēs par to nejūtam, bet šie te deņeratīvie procesi jau, nu, tā kā norisinās. Nu, lūk, un hroniskam iekaisumam, nu, teiksim, protams, visraksturīgākais ir tas, ka
šis te process ir ilgstošs. Tas var ilgt mēnešiem ilgi, tas var ilgt gadiem. Un iekaisums, kas ir hronisks, viņš var būt arī cilvēkam visu mūžu garumā ar uzliesmojumiem un recesijām. Tā kā tā ir tāda lieta, nu, teiksim, ar ko bieži vien, nu, teiksim, ārsti to definē tā, ka ir jāsadzīvo. Nu, ka tas tad nav ārstējams un, teiksim, ar šo te slimību ir jāsadzīvo, jāmēģina, teiksim, maksimāli, nu, teiksim, ierobežot kaut kādu savus dzīvesveids, bet, nu, tomēr jāsamienās vairāk vai mazāk. To, ko es gribēju jums uzzīmēt, kas man pašai palīdzēja vairāk, nu, tā kā izprast par to, kas ir akūts iekaisums un kas ir hronisks, es tādu ļoti elementāru schēmu uzzīmēšu, ar ko tad īsti atšķirās šie iekaisumi. Tātad, es ceru, ka kaut ko vismaz redz, ja? Tātad, akūtam iekaisumam, nu, pirmais, protams, ir šis te stimuls. Tad, tālāk jau pēc šī stimula, vai tās ir tā ir kaut kāda bakteriālā infekcija, vīrus, vai teiksim, kaut kas cits, vai tas ir, nu, teiksim, nezinu, ir trauma gadījusies, tad uzreiz, nu, darbā dodās mūsu imūnšūnas. Un imūnšūnas, tātad maksimāli, nu, teiksim, veicot savu darbu, noved pie tādu galu. Jā, paldies, es samainīšu flomasterus uz māno krāsu, lai redz. Tātad pēc imūnšūnu darbības, tātad seko izveseļošanās. Tātad, savukārt pie hroniskajiem procesiem šis te stimuls ir pastāvīgs. Tas nozīmē, ka organismā kaut kas ir ieperinājies tik dziļi, kad, nu, teiksim, imunitāte arī ar to nespēja tikt īsti galā. Protams, ka imūnšūnas cenšas darīt savu darbu, tātad savairojas baltie asins termīši, jeb viņu aģenti citokīni, un tādā veidā, nu, teiksim, radot šo te iekaisumu procesu. Un savukārt, ja šis te stimuls, nu, tā kā visu laiku ir pastāvīgs un turpina, kairināt mūsu imunitāti, tad turpināt pavairoties baltie asins ķermenīši. Un galu galā tas rezultējās pie tā, ka tas iekaisums palielinās. Un veidojās jau šūnu izmaiņas, un kā rezultātā, nu, tā tad cikls atkārtojās. Cikls atkārtojas, un, nu, teiksim, notiek audu, veidojās jau lielāki audu un orgānu bojājumi. Nu, principā tas ir tāds nebeidzams, nu, process, kad, nu, teiksim, visu laiku mēs atgriežamies pie tā pastāvīgā stimula. Nu, tas iet uz riņķi, ir atkal stimuls, imunitāte atkal darbojās, iekaisums palielinās un bojāji, nu, teiksim, audu bojājumi arī, nu, paliek kļūst ar vien lielāki. Tā kā, principā, tas ir tāds, nu, nebeidzamais stāsts, ja, kā to varētu nosaukt. Par iekaisumiem runājot, tad kādas ir, teiksim, iekaisuma pazīmes? Akūtam iekaisumam tās ir uzreiz, ir, nu, nevienmēr, bet, nu, teiksim, tās ir asas sāpes, kas liek sev manīt. Temperatūra, pietūkuši limfmezgli, pietūkums, apsārtums, dedzināšana, kaut kāda funkcija, zuduma šajā ķermeņa daļā, kur ir iekaisums. Un šis te saslimšanas periods salīdzino šīs, nu, teiksim, līdz 6 nedēļām. Savukārt, ja mēs runājam par hroniskiem iekaisumiem, tad hronisks iekaisums ir, nu, teiksim, ilgstošas sāpes vai duršana ar kaut kādiem sāsinājumu un remisijas periodiem. Tad ir, man ir, piemēram, praksē bijuši arī gadījumi, kad ir cilvēkam vienkārši paaugstināta temperatūra ilgstošu laiku periodu. Temperatūra varbūt nav, nu, teiksim, tāda kā 3-8 grādi vai vairāk, bet tieši runa ir par to iekaisumu temperatūru, kad ir
37 grādi mēnešiem ilgi. Tādi ir tādi gadījumi, jā, kad cilvēks it kā viņš ir vesels, viņam pat nav īsti nekāda cita simptoma, ir tikai šī te iekaisuma temperatūra. Un īsti nav skaidrs, no, un kas ir tas izraisītājs, kas ir noticis. Jā, nu vēl ir tādas, nu teiksim, pazīmes, ka hronisks nogurums cilvēkam varbūt ir tāds cilvēks, vai ne? Mēs pazīstam tāds, kas vienkārši nonstopā ir noguruši. Tad ir hronisks bezmiegs īstenībā raksturīgs tiem cilvēkiem, kas, kas nu teiksim, cieš no, no kaut kādiem iekaisumiem slēptajiem. Tā var būt arī aptaukošanās un arī, nu teiksim, no, no stresa varbūt arī, teiksim, ja cilvēks daudz streso, tad sarkanā, nu teiksim, pleķi, niezoša āda, tā var būt arī tāda īslaicīga imunitātes reakcija uz, uz kaut kādiem iekaisuma procesiem. Kuņa, nu zinātnieki ir arī izpētījuši, ka tieši kuņa zenu trakta, komplikācijas kā vēdera pūšanās, taurējas, tas varbūt arī nu, cieši saistīts arī ar šo te iekaisumiem organismā, un arī galvas sāpes un migrēne, un arī tieši vat, depresijas, depresijas pētītāji, kas jau kas ilgāk teiksim, novēro šos slimnieks, arī sasaistījuši kopā, nu, kad depresija ir cieši saistīta ar kaut kādiem procesiem organismā. Tā kā man liekas, ka ļoti, ļoti interesanti, jo tas, kas vēl, nu, man, teiksim, lika aizdomāties, ka ļoti lielu uzmanību vērš ārsti uz to, ka cilvēkiem, kuriem ir šie iekaisumi vai hroniskās saslimšanas, viņiem ir palielināts risks pēc kaut kāda laika, ilga termiņa saslimt, nu, teiksim, ar vēzi. Tātad šis te risks ir paaugstināts, tāpēc, kad tieši runa ir par to konkrēto orgānu, kurā šis iekaisums ir izveidojies. Ja, piemēram, ir žulcakmeņi, ir holcistīts, kas ir žulcpūšļa iekaisums, tad nu, pēc 20-30 gadiem tas var pārvērsties arī par, nu, teiksim, vēzi. Mūsdienās jau ātrāk. Mūsdienās notiek viss ātrāk, jā, tāpēc, ka mēs lietojam pārtikā gaļu, kurai ir augšanas hormoni, kas palīdz arī tātad šiem procesiem notikt ātrāk. Tāpat, nu, teiksim, tas pats attiecās uz tādiem iekaisumiem hroniskiem kā gastrīts vai atvilnis vai, vai čūlainais kolīts vai kronas slimība. Tātad, nu, šiem te orgāniem tātad ir ilgtermiņā lielāka iespēja, nu, teiksim, jau risks pārvērsties par vēža šūnām un tas, ko medicīna principā iesaka, ir vienkārši diagnosticēt un uzraudzīt šos te orgānus, lai atklātu šo te audzēju pēc iespējas ātrākā stadijā. Nu, tas ir medicīnas risinājums, jo, nu, principā, nu, šo te iekaisumu, kā jau es teicu, nu, bieži vien ārsti vienkārši iesaka ar to sadzīvot, bet, nu, tā kā uzraudzīt, regulāri veikt kaut kādas diagnostikas vai biopsijas vai, vai teiksim, sonogrāfijas, nu, lai sekot līdzi, nu, teiksim, šai tai iekaisuma attīstībai un, un vajadzību gadījumā, protams, nu, teiksim, veikt kaut kādas attiecīgās darbības. Nu, tas ir skumiļi, bet, bet, nu, tas ir tas, ko, ko mums var piedāvāt, nu, teiksim, medicīnu. Nu, lūk, par to pašu, nu, teiksim, runājot, jā, tad to es neizdomāju, tas ir ASV Nacionālā vēža institūta pētnieki ir secinājuši, jā, par šo, par šiem hroniskajiem iekaisumiem, kad, kad šis tas stāvoklis, nu, kad ir hronisks iekaisums organismā ļoti bīstams un tātad noteikti ir vērts padomāt par to, teiksim, kā mēs varam šo, tad, teiksim, lietu risināt, jo, principā, ir tā, ir svarīgi, nu, teiksim, saprast to, ka to hronisko iekaisumu mēs varam novērst tikai tad, kad mēs šo te pastāvīgo stimulu likvidējam. Jo, ja organismā visu laiku ir šis te pastāvīgais stimuls, tad, principā, no šīta hroniskā iekaisuma izvairīties nav iespējams. Viņš turpinās attīstīties, teiksim, tā kā es teicu, ir tās, stād, nu, teiksim, ir miera, varbūt atvieglojumu stadijas, un tad ir atkal sāsinājumi, nu, teiksim, tiem, kam ir locītava problēmas, un, un, un artrīte ļoti labi to zina, kad uz laiku stākļiem arī, nu, teiksim, ir kaut kāda sāsinājuma reakcijas, un, un tāpat arī cilvēki, kuriem ir gastrīts vai, vai kuņi čūlis, tad tie arī ļoti labi zina, ka, nu, teiksim, ir kaut kāda miera perioda, un tad ir
ir atkal sāsinājumi. Nu, lūk, par diagnostiku runājot, nu jā, slimības, nu bieži vien ir tā, ka slēptais iekaisums, nu teiksim, šis izpausums ir tik maz izteiktas, ka cilvēks varbūt pat neiedomājās iet pie ārsta. Nu, ka viņam liekas, nu, man tā ir. Nu, man tur kaut kas pasāpa, es tur kaut kādu, nu, tur bišķiņu kaut ko, un, nu, teiksim, dzīvo tālāk. Nu, nezinu, apēdu kaut ko asāku, nu, tur pasāp puņas vai tur vēl kaut kas, nu, tas nekas, man tā ir, nu, man tāds organisms, vai nezinu, man tur kaut kas uz ādes, tur sametās. Man ir iedzimts. Jā, man ir iedzimts, man mammai tā bija, nu, teiksim, tad tas jau tiek uztverts tā kā norma, nevis kā pazīme, nu, ka kaut kas nav kārtībā, bet, nu, teiksim, tā jau tiek uztverts kā norma. Un jā, un teiksim, protams, kad mums ir analīzes, kurās mēs varam noteikt iekaisumu marķierus, un protams, kad to, nu, teiksim, ārsti jau uzskata par vajadzību arī nosūtu šīm te analīzēm, bet nu, man arī pašai ir bijuši tādi gadījumi, kad cilvēkam ir reāli iekaisums, bet viņam nekas neuzrādās analīzēs. Nu, iekaisumu marķieri ir pilnīgi normas robežās, un manuprāt, mums arī bija Korāļu klubā ir tāds gadījums, kad cilvēkam ir otrā stadijā vēzis, un pilnīgi iekaisuma marķieris ir pa nulēm. Nu, kad, nu nav, vienkārši viss ir kārtībā. Ārsts tev saņem analīzes un pasaka, ka jums viss kārtībā, jūs esat to varbūt izdomājis, ja? Kaut gan, nu, teiksim, procesi jau norisinās, un tā kā es teicu, jā, pēc, nu, kad šīs te pazīmes tik maz izteikts, bet vienalga tie audu bojājumi jau ir notikuši. Nu, teiksim, ka viņi norisinās jau kroniskā veidā, un mēs jau varam, varbūt to pamanam tikai tad jau, kad reāli sāks kaut kāds liels jau sāpes. Bet tas nav radies, nu, vienā dienā, tas ir izveidojies jau ilgstošā laika periodā. Vai bišķi pat teikt, ka izņemā ir arī tāda tendence, tādas cilvēks, kam ir kaut kādas tur sāpes, viņas jūt un neko nevar atrast, un tad viņas sēdina uz antidepresantiem, jo, nu, tā kā beigās, nu, lai viņš atšūtos, nu, tad vienkārši nomierinies un viss. Jā, nu, droši vien, kad ir arī tādi gadījumi. Tam, ko es, tam, kam es gribētu pievērst īstenībā pastiprināt uzmanību, ir zobi, mutes dobums, jo īstenībā man pašai arī nesen bija, nu, teiksim, iekaisums izveidojies un es arī parunāju ar zobārstu savējo par šo te lietu, viņš teica, ka jā, kad ir ļoti jāpieskata, nu, teiksim, mutes higēni, jo, ja šis te iekaisums ir izveidojies kaut kur, nu, teiksim, mutes dobumā, tad šīs te, nu, teiksim, sāpes var būt arī, nu, pa visu ķermeni celī, nu, teiksim, vai kaut kur citur atsaukties, kad īstenībā tas izraisītājs atrodas šeit, jo, nu, teiksim, tur, kur ir kanāliņi, nu, pienāk pie zoba klāt, tur, teiksim, šī te asinsrites sistēma, tas viss, nu, teiksim, ja tur kaut kāda baktērija vai kaut kas veidojās, tas viss tā kā aiziet tālāk pa visu organismu, un tāpēc ir ļoti svarīgi, un otra lieta ir tāda, ja ir, cilvēkam ir zobi, kas ir, nu, ko sauc par mirušiem, nu, tad apmērdētiem zobiem, tad mēs šie tad cilvēki nu, nejūt, kad veidojās nu, tā kā iekaisums. Karies caurums vēl kaut kas, nu, teiksim, tad, jo zobs ir mirs, tur nav nervu galvu, līdz ar to, nu, teiksim, mēs nejūtam, kad tur vispār kaut kas ir noticies. Un tāpēc arī ir ļoti regulāri jāapmeklē zobārsts, īpaši tiem cilvēkiem, kam ir nu, šie tā apmērdētie zobi, tikai tāpēc, nu, lai pārbaudītu, vai nav izveidojies kaut kāds iekaisuma process. Tā kā ļoti svarīgs moments, jo tur viss kaut kas var dzīvot. Nu, lūk, tad mēs esam nonākuši pie tādas ļoti svarīgas daļas. Jā, starp citu jau neparunājām par to, kas ir populārākās iekaisuma slimības pasaulē. Tātad otrā tipa diabetes ir saslimsvadu slimības, artrītes un locītavu slimības un plaušu slimības un arī alerģijas. Nu, tās ir tās no, nu, principā tās pašas, no kā arī, nu, tāpēc cilvēki diezgan daudz mirst arī. Nu, vēzis arī tajā skaitā, protams. Es piebildīšu par tām alerģijām. Man bija viens gadījums, vienai meitenei bija gadu no vienas mazai meitenei ir 37 temperatūra, un pēc tās temperatūra beidzās temperatūra un sākās alerģija vēdumi. Nu, pret visu kaut ko. Paktis, tas jau bija tā kā... Nu, pārgāja jaunā jā. Stadijā vienkārši. Jā, un tad mēs nonākot, teiksim, jau tālāk pie tā, kas tad īstenībā, kas var būt par iemesliem, jo mēs noturcioloģijā vienmēr
Tātad meklējam šos te cēloņus, jo mēs saprotam, ka cīnīties ar sakām, nu īsti nav jēgas, tad nu vienmēr katrai problēmai arī iekaisumiem ir savi cēloņi. Un šie te cēloņi, protams, var būt visdažādākie, bet es minēšu, nu, teiksim, šos pamatīgākos, ko ir vērts izpētīt sīkāk. Tātad, pirmkārt, jau tie, protams, ir šie te patogēnie mikroorganismi, kas var savēroties mūsu organismā. Un tātad tās, protams, ir baktērijas, kurām ļoti garšo arī mūsu organismā, mūsu, teiksim, tas, ko mēs ēdam, kas būtu vajadzīgs mūsu organismam, tātad ķīmiskie elementi, minerāli, vielas un tā tālāk, vitamīni, tas baktērijām ļoti labi garšo un viņas arī, principā, pārtiek no tā paša, ko mēs. Baktērija bojā mūsu šūnas un ir slikti ir tas, ka baktērijām ir savu vielmaiņu un līdz ar to viņas arī mūsu organismā atstāja kaut kādus savus gala produktus, tātad toksīnu veidā, kas, nu, atkal jau rada kaut kādu toksisko piesārņojumu. Un, nu, tādas pazīstamākās noteikti tas, ko visi cilvēki dzirdējuši, ir stafilokoks, streptokoki baktērijas, ja, kas arī var mājot dažādās ķermeņa zonās un vietās un ieparināties. Viss kaut kur un vairojās nenormāli strālajā ātrumā. Es neatceros, kāda bija tie cipari, bet nu, tie bija dramatiski kādos tempos. Nu, teiksim, baktērija, tas ir pie akūta iekaisuma, bet, nu, teiksim, ja imunitāte labi strādā, tad, nu, teiksim, pie var izveidoties arī chroniski, teiksim, tālāk jau. Nu, lūk, protams, parazīti mūsu iemīļotā tēma, bet par to nekad nav par maz runāt, jo īstenībā ir pasaulē 250 parazītu veidi, no kuriem 150 var dzīvot cilvēku organismā. Protams, ne visu uzreiz un ne vienmēr, bet nu, pietiek ar to, ja cilvēkam jau ir viens vai divi parazīti, kas jau var nu, kas jau reāli, nu, teiksim, veido šo te šos iekaisuma procesus, veido problēmas un varbūt par pamatu iekaisumiem un dažādām citām saslimšanām. Un parazīti, nu, teiksim, var mājot dažādās ķermeņa orgānos un vietās, nu, nezinu, tajā pašā zarnu traktā, aknās, kuņģī, nu, teiksim, arī plaušās kaut kādā stadijā un pat pārsmins ritī arī smadzenēs var nokļūt. Tā kā, nu, teiksim, parazītu antiparastārās prognomas nekad, nu, teiksim, nav par sliktu, jo, nu, teiksim, izslēgt parazītu klātbūt, nu, tas ir pats pirmais un pats, nu, teiksim, pirmā lieta, ko katrs var izdarīt, un tas nav ne sāpīgi, ne, nu, teiksim, nekā savādāk ietekmē, nu, teiksim, negatīvu bez blaknēm. Nu, visbīstamākās mūsu organismam ir tieši sēnes, tā arī man iemīļotā tēma, jo man arī pašai ar sēnēm ir vairāk, nu, teiksim, bija saskaruma problēmas, jo es 8 gadus ar psoriāzi cīnījos, tas arī, principā, nu, tā kā iekaisums, kur sēnes savairojušās organismā tik tālu, kad jau nāk uz ādas, teiksim, šie te simptomi ārā un āda pieslēdzās, nu, kā izved orgāns. Bet, nu, sēnes ir tās, kas var izmainīt arī mūsu ģenētisko materiālu DNS, un sēnes dzīvo kolonijās un, nu, teiksim, ja mēs runājam par šiem patogēniem mikroorganismiem, tad, principā, no sēnēm tikt vaļā ir visgrūtāk, jo viņas, nu, teiksim, ir tik dzīvot spējīgas un viņām ļoti patīk, jo organisms ir saskābis, ir skāba vidē un viņām arī ļoti garšo cukurs, baltie milti, nu, tas, ko mēs, nu, teiksim, mūsdienu ēdienkartē, tas, kas ir ļoti daudz, un tā mēs viņus arī smuki barojam, un tādā veidā viņus arī vajojās diezgan strauji. Nu jā, vīrus savukārt ir šūnu parazīti, un viņš iedzīvojās mūsu šūnā, un tad izmanto tā kā mūsu šūnu, nu, lai dalītos un attīstītos tā tālāk, un tāpat kā baktērijas vīrus arī ļoti strauji var, nu, teiksim, izplatīties. Bet tāpat laikā, nu, teiksim, arī B un C hepatīts aknās var būt arī hroniski. Nu, teiksim, viņš var būt ļoti, ļoti ilgu laiku un tur dzīvot un darboties. Nu, lūk, tas, kad, nu, kas vēl par iemesliem, tātad iekaisums, nu, teiksim, var pāriet no akūtas stadijas uz hronisku. Tas, man liekas, arī diezgan bieži novērojums, nu, kāpēc kaut kādas, teiksim, nu, liels problēmas, nu, teiksim, pēc tam pāriet akūtā stadijā. Es zinu, kad ir, nu, teiksim, ar aizkumu dziedzerī, nu, teiksim,
kad pankrētīts, teiksim, no sākuma ir akūts, nu, pēc tam viņš pāriet tādā, nu, tā, teiksim, kroniskākā stadijā vai citas, teiksim, problēmas arī, nu, kas nav līdz galam, nu, tā tad izārstāts, bet, nu, tā baktērija vai vīrus vai tā sēnes tur ir palikuši iekšā un viņš tur turpina, teiksim, darboties. Protams, kad parazīti un, teiksim, arī baktērijas, viņas ir gudras arī, bet īstenībā varētu domāt, ka viņas, nu, tā kā domā līdzi, jo bieži vien ir tā, kad izdzer kaut kādu, nu, teiksim, kursu vai antibiotiku kursu vai vēl kaut ko, nu, teiksim, ka liekas, nu, tā viss, nu, tur viss ir iznīcināts un tā tālāk, bet, nu, pēc kaut kādu laiku saprot, nu, ka nē, tas atgriežās, nu, tā kā atpakaļ, tas viss savērojās, tā kā, nu, tā kā arī ar tām antibiotikām, teiksim, dažādiem citiem medicīniskiem līdzekļiem nevienmēr, nu, tā kā uz tik galā ar to visu. Tad vēl viena grupa, teiksim, kas cilvēki, kas var ciest no šiem tā iekaisumiem, ir tie, kas ikdienā saskarās ar ķīmiskām vielām, un kuriem ir, nu, šie saucamie kaitīgie darba apstākļi. Nu, teiksim, kur visu laiku organismu imunitāte ir, nu, slodzē. Un tātad šis tā kairinātājs pastāvīgais, nu, teiksim, kaut kādā brīdī varbūt organismas vai izvada orgāni nav tik labā kārtībā, nu, kad sāk veidoties šis iekaisuma procesi, nezinu, tie, kas cilvēki, nezinu, krāsotavās strādā vai manikīri, kuriem visu laiku ir šie te izgarojumi un visi jāelpo, man ir vairāki arī klienti tieši, nu, kas ir manikīru speciālistas, sievietes, nu, kas arī, principā, nu, teiksim, nu, pastāvīgi mocās ar kaut kādiem iekaisumiem, kaut kādām, teiksim, alerģiskām reakcijām, nu, teiksim, kas visu laiku, nu, tā kā var redzēt, kad, nu, it kā smuki palieto produktus, viss tā kā pāriet, bet pēc kaut kāda laika tas atgriežas. Es nozīmē, ka šis tā kairinātājs, nu, tā tad pastāvīgais stimuls visu laiku ir tur, un kad, nu, tam ir jāsako līdzi. Nu, lūk, un, protams, ka mūsdienās ir tāda vienmēr tēma, ko mēs arī pieminam, šeit ir ēšanas paradumi. Ēšanas paradumi vienkārši ir mainījušies tik strauji, ka mēs, nu, teiksim, mūsu uzturā ļoti daudz parādījies cukurs un ļoti daudz arī slēptie tauki. Un, principā, tās, nu, teiksim, tās lietas ir tās, nu, teiksim, kas arī ir imunitātes tā kā kairinātājs, nu, teiksim, jo visu laiku imunitātei ir arī, nu, teiksim, jāizķer tas, ko mēs esam apēduši, ja tas ir kaut kas neorganisks, ja tas ir kaut kas, nu, teiksim, ne tāds, ko organismus vispār saprot, tad, nu, imunitātei ļoti, ļoti daudz darba, nu, teiksim, mēs ēdam daudz patīk visādi cepumiņi, viskaut kas, kur, nu, ir tas saraksts otrā pusē, no kā viņi ir tātad no visādām mākslīgajām krāsvielām un piedamām un stabilizētājiem sastāv, tad, principā, imunitāte tādā veidā mēs noslogojam arī ļoti, nu, ļoti, teiksim, tikai uz šo te, nu, teiksim, mēdienu. Un es atradu arī tādu teoriju, kas īstenībā ļoti interesanta par to, ka mūsdienās tad mēs uzņemam pārāk daudz omega 6 taukskāpes. Kā jau mēs zinām, tad, nu, omega ir vienmēr tas uzskats ir bijis tāds, ka tas ir kaut kas organismam ļoti nepieciešams un, nu, teiksim, sirds asinsvadu sistēmai, smadzenēm, nu, teiksim, dažādajām reakcijām, nu, kā labās taukskāpes ļoti vajadzīga lieta, bet zinātnieki ir izpētījuši, ka īstenībā mūsdienās ar šo te mūsdienu pārtiku, kas ir visāds, nu, teiksim, ātrās uzkodas taukos, cepti, eļās, vārītas lietas, tad ir, nu, teiksim, mēs uzņemam pārāk daudz omega 6. Un tā problēma slēpjas tajā, kad nevis mēs uzņemam pārāk daudz omega 6, bet šajā balansā, kad mēs uzņemam pārāk maz omega 3. Tad, nu, teiksim, no zivīm, zivju eļas, teiksim, zivju produktiem, tāpēc pārāk, nu, teiksim, šis te lielais disbalans rada to, ka omega 6 rada iekaisumu artērijās un līdz ar to imunitāte, teiksim, cīnoties ar šo te iekaisumu, nu, tā tad atkal nespēja jau vairs cīnīties ar kaut kādām citām paralēlām, teiksim, lietām, kā tur baktērijām, sēnēm un tā tālāk. Tā kā, nu, teiksim, tas viss ir tāds, nu, teiksim, arī dzīvesveidi jautājums, jo, nu, teiksim, pēc tā statistikas Amerikāņi uzņem, nu, teiksim, tā attiecība omega 3 pret omega 6 ir 1:25. Nu, tas ir, man liekas, nu, pilnīgi nenormāla attiecība, jo, nu, teiksim, viņi, teiksim, šīs divas labās taustāvs, viņi strādā, nu, kopā.
un omega 3 ir tieši tas, ko iesaka arī iekaisuma mazināšanai, kas palīdz, nu, teiksim, organismam cīnīties. Eiropas rādītājs ir 1:12, nu, tā kā vidēji, cik mēs, kāda ir šī tā omegas 3 pret omega 6. Un tāpēc ir, nu, teiksim, pastāv arī šie tu diētas, tā kā ieteikumi, lai cilvēki, nu, tā kā vairāk sakot līdz, piemēram, kādu eļu lieto. Nu, teiksim, nevis lietot sauspuķu eļu, bet labāk lietot rapšu vai olīvēļu. Nu, teiksim, vai izmant, nu, tad lietot tos, nu, teiksim, kāds izaivielis, ko šī proporcija omega 3 pret omega 6 ir, nu, tā kā, tomēr, nu, līdzvērtīgāka maksimāli. Omega 9 un omega 7 arī ir, nu, tā kā labās, tā, kas ir tā, kas tur, teiksim, ar tiem iekaisumiem vairāk provocē, tā tieši ir omega 6. Jā. Tu arī jādruži. Jā, lai neradītu šos papildus. Iekaisums ir tā norma attiecībās ar 1:4. Tiklīdz ir augstāk, virs 1:4, tāds rada papildus iekaisums. Jā, nu, tur dažādos avotos figurē no 1:1. Nu, teiksim, tas ir ideālais. Līdz 1:4. Jā, ideālais būtu tā kā 1:1. Japāņi saka 1:2. Nu, tas ir tā norma. Eiropieši jau pieļāvīgāk, viņi tikai šitā, kas nereāli 1:1. Nu jā, tieši tā. Viņi saka, ka 1:4, nu tie griezt. Un, man liekas, tur vēl bija viens aspekts, nu, teiksim, kad šo omega 3 paliek, nu, teiksim, ir šie te rādītāji, kad jūs pērkat omega 3 eļu, DHA un EPS. Jā, EPS, jā. Tie ir rādītāji, kas reāli norāda, cik daudz, nu, to, ko jūs pērkat to produktu, ja, cik daudz ir iekšā tieši tās labās, tās omegas 3, jo reizēm ir tikai no tās zivjēs tikai karikatūra. Nu, ka tur īsti no tām labajām no omega 3 taukskābēm nekas īsti nav iekšā. Tā kā to noteikti pārbaudiet, jo, ja pērkat omega 3 pēc šīs lekcijas, svarīga lieta. Tātad, jā, nu, lūk, un šie taišanas paradumi, jā, tas ir viens aspekts no dzīves, nu, veida. Nākamais ir, protams, stress, par ko mēs arī gan izvienmēr runājam, jo arī stress ir organisma kairinātājs. Nu, kad visu laiku organisms ir pastāvīgā stresā, tas nozīmē, ka organisms stresu ļoti skābina organismu, pH līmenis tātad krītās, atkal visas patogēnie mikroorganismi, baktērijas sēnes, tātad palielu, nu, tātad aug vairojās skābā vidē, un hronisks tas stress, tas īstenībā arī nozīmē to, ka cilvēks ir pakļauts vairāk, nu, teiksim, kaitīgiem ieradumiem. Stresā sāk pīpēt, nu, teiksim, cigaretes, alkohols, saldumi, ēšana, jā, nu, teiksim, kaut kādas arī burgeri, kaut ko ātri apēst, ka tikai pa ceļam man nav laika. Tas pats, teiksim, ka neizguļās, nu, hronisks bezmiegs, nu, pats pa sevi jau, nu, ne bezmiegs, bet, nu, hroniska neizgulēšanās kā tāda. Organismam īstenībā nenormāls stress, nu, kad organismas nav atpūties. Līdz ar to nav jau tā imunitātei var spēka, nu, tā kā cīnīties, tā kā tas viss iet tā kā roku rokā. Un, protams, ka vidas piesārņojums, nu, toksīni, jau mēs arī runājam, ārējie toksīni, iekšējie toksīni, tad viss, ko mēs ielpojam, dzīvojam lielās pilsētās, izplūdz gāzes un tā tālāk, nu, teiksim, tas viss, protams, arī ir ar to visu tiek galā imunitāte. Teiksim, jau lielāks ir šis tu piesārņojums, jo vairāk imunitāte noslogot ir šīm lietām un nav imunitātē vairs laika darboties ar kaut kādiem iekšējiem, teiksim, kairinātājiem. Un, jā, toksīni arī bloķē fermentus, kas nozīmē, ka kaut kādām saslimšanām, nu, teiksim, apgrūtina tieši atveseļošanās procesu. Nu, teiksim, ja ir paaugstinās toksīnu daudzums organismā, tad šī te vielmaiņa tiek izjaukta šūnu līmenī jau. Jā, un jau vairāk faktoru kopā, jā? Jā, nu, tad mēs saliekam kopā, jā, tad mēs saliekam vidas piesārņojumu ar stresu, ar saviem ēšanas paradumiem, jā, un ja vēl mums patrāpās kāda baktērija vai sēna, tur tam visam pa vidu, tad ir, nu, tad ir viss pilnais komplekts. Tad tā ir mūsu ikdienas. Tad tas principā arī ir tas iekaisums, nu, kad organismas visu laiku ir stresā, principā. Nu jā, un tad mēs nonākam pie kā. Jo bieži vien, teiksim, tas, ko ārsti arī iesaka, nu, darīt ir, nu, teiksim,
nu, tur drūdzis temperatūra, tur kaut kas sāp, nu, teiksim, aiziem pie ārsta, nu, tur ibumetīnu, paracetamolu, aspirīnu, nu, tur palietot, nu, nu, ja sāp, nu, padzēr. Nu, kas tad būs? Nu, principā, nu, tā ir tāda. Tas, protams, tad, kas ir risinājums, nu, tāds īstermiņā, ka tu vari uz to akūto brīdi novērst tās sāpes, jo, nu, es zinu, kā tas ir dzīvot visu laiku, nu, tā kā sāpēs. Un tas ir īstenībā psiholoģiski nenormāls spiediens, un tas ir gandrīz nepanesami, jo, nu, gribās, nu, lai tev, nu, lai tev ir miers, nu, ka tu vari normāli, nu, tā kā atslāpt un dzīvot bez tām sāpēm. Tāpēc bieži vien, nu, teiksim, es tā rīdīja pretiekojas un līdzekļi tiek arī izmantot, nu, tikai pēc ārsta ieteikuma, bet cilvēki jau paši, jo uz ielas, reklāmas, televīzijā, visur, kur tu ētev, tikai grūž to ibumetīnu, vai paracetamolu, kad dod, nē, dzer, ja tev kaut kas, tu tik ātri iedzer, un tev tur būs viss čikiniekā, darbā viss būs super, būs visi veseli, ja, un, un, protams, ļoti daudz arī paracetamolas tajās, tajos pašos, teiksim, saaugstēšanās, pulverīšos un, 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 un tabletēs, nu, lai ātri, nu, tikai tiktu vaļā no tiem simptomiem, jo tas tieši tas ir tas, ko šeit produkti arī dara, viņi nomāca imunitāti, un līdz ar to, nu, teiksim, tev liekas, nu, oh, jā, man palika labāk, nu, tā kad atnāca tas atvieglojums, bet īstenībā regulāri, nu, lietojot, pat ne regulāri, ir cilvēki, kuriem pietiek iedzert vienu tableti, kad jau, nu, teiksim, nu, veicina šīs te kuņu čūles rašņos un bojā arī zārnu gļot tādu un mieru aknu toksicitāti attīsta, tā kā, nu, principā, protams, kad tabletīti iedzert var, bet, nu, jārēķinās, ka tas var arī atstāt kaut kādas sekas. Nu, tas, tas nav, tas nepaliek, nu, tā kā nepamanīts, un, un ir, protams, cilvēki, kas gadiem sēž uz šiem te līdzekļiem, un, un viņam it kā viss ir kārtībā, bet tai pašā laikā, nu, teiksim, cik tās aknas nieras, pēc tam. Zēru traktu gļotādus, vai vienkārši briesmīgi, viņš to nevar. Tāpēc, kad viņi bloķē šo tiem imunitātes, nu, tā kā reakciju, jo, jo kas, kas ražo arī atjauno šo te gļotādus tieši. Un, un tajā brīdī tad apstājās viss tas process, gļotāda vairs netiek, nu, tā kā atjaunot, un, un visu laiku tikai tiek likts iekšā tas, kas viņu, tas, kas viņu sabojā. Nu jā, bet man ir labas ziņas. Jā, jo mēs, protams, ka varam lietot šo, mēs varam lietot kaut kādus, teiksim, arī antibiotikas un varam lietot vēl kaut ko citu, varam griezt kaut ko ārā, ja, ja teiksim, ārsti iesaka, kad jau tie audu bojājumi ir tik lieli, kad jau ir jāiejaucās ķirurģiski. Bet īstenībā es atkal gribētu aicināt uz to, ka tomēr meklēt un mēģināt vispirms atrisināt šos te cēloņus. Un, un mēs vēl joprojām dzīvojam pasaulē, kurā aug brīnišķīgi augi, brīnišķīgi ārsniecības augi, kuri ir ļoti, ļoti labi un kuriem ir šīs te pretiekaisuma un antibakteriālās īpašības, kas mums var palīdzēt, nu, teiksim, atbrīvoties vai vismaz samazināt, teiksim, šo, šo tā iekaisuma apmērus, nu, lai mēs varētu normāli dzīvot. Un es esmu uztaisījusi, man ir sārakstiņš ar tādiem, nu, tā kā, kas pasaulē, nu, tā kā dabas vielas, kas ir atzītas par, par vienas no, nu, teiksim, pret iekaisumu, nu, tā kā dabas vielām. Un, jā, tās ir kurkumīns. Zaļā tēja, bosfēlijas augs, rozmarīns, kaķa naks, baltā vītola mīza, krustnagliņas ingvers, kanēls, ķiploks un skudrkoka mīza. Protams, ka tas saraksts ļoti garš un tur varētu ielikt vēl, nu, daudz, daudz augus, bet, nu, šie ir tādi top, nu, kas, teiksim, figurē arī daudzos materiālos kā vieni no. Un šie te augi un daudzi no viņiem ir arī mūsu produktu sastāvā, un, un, teiksim, es gribētu aicināt arī manus palīgus, kas pastāstīs par, par to, teiksim, kādi, kādi augi un kādi produkti ir Korāļu kluba rīcībā, lai mēs varētu, varētu cīnīties ar iekaisumiem, ar, ar baktērijām, ar sēnēm un tā tālāk, nu, teiksim, lai novērstu šo te, šos te kairinātājus, lai novērstu šo te iekaisumu veidotājus. Tā, un tad es aicināšu Vinetu, Nedaņecku pastāstīt par, par vairākiem, jā, produktiem.
Es nezinu, kāpēc. Kāpēc? Nav vietas. Ā, bet nu vienalga par to. Jā, jā, jā. Obligāti, jā. Nu, es stāstīšu par četriem mūsu ļoti slaveniem izciliem produktiem, kas ir izglābuši daudz cilvēku dzīvības. Es domāju, ka droši mēs to varam teikt, jā. Jo, nu, būtībā ir jāsaprot, ka daba mūs ir apgādājusi vai apbalvojusi ar visu, lai mēs tiktu ar tiem visiem iedzīvotājiem galā, jā. Lai vai kas dzīvot mūsu organismā vai sēnes vai baktērijas vai vīrusi vai parazīti, mēs ir dabā līdzekļi, kurus mēs varam izmantot, lai mēs tiktu ar to visu galā un vienlaicīgi, lai mēs nesagrautu savu organismu, jā. Jo mēs zinām jau, kā Evita teica, ka ķīmiskas zāles, viņas, viņu blaknes ir vēl briesmīgākas nekā tas labums, ko viņus principā vispār var nest, ja, cilvēkam. Un, kā saka, katrai problēma ir dabā radītas zāles, un to tūkstošiem gadu cilvēki zināja, izmantoja un pielietoja, ja, tautas medicīnā, ja. Nu, lūk, būtībā jau jāsāk, teiksim, pieiet kompleksi, ja jūs gribat zināt tieši kuru no tiem, ko mēs minēsim lietot, vēršaties pie mūsu speciālistiem, jā, rakstiet. Būtībā es stāstīšu par četriem, viens no tiem ir koloidālais sudrabs. Nu, man viņš ir ļoti mīļš produkts, jo viņš atrisināja vienu manu konkrēti milzīgu problēmu, jā, tas man bija vienkārši hronisks nieru iekaisums pēc ļoti spēcīgas apsaldēšanās, jā, bet, nu, viņš, būtībā sudrabu izmantoja jau diezgan sen medicīnā, bet tā kā viņi nevarēja dabūt to smalko molekulu masu, to tās daļiņas tik smalkas, viņi ļoti, ļoti bieži varēja vienkārši pārdozēt. Un tāpēc medicīna un līdz ar antibiotika ienākšanu pētījumi arī šajā jomā izbeidzās, viņi tā kā atmeta to vielu nost un vairs viņi tā kā nepētīja, ja? Bet būtībā 70. gados jau, teiksim, turpinājās arī sudra pētījumi par sudrabu un ļoti daudz zinātniskie pētījumi, ka būtībā viņš iznīcina praktiski gandrīz jebkuru mikroorganismu, ja? Īpaši viņam nepatīk vīrusi, baktērijas ļoti nepatīk, viņš darbojas arī pret dažādiem sēņu veidiem, piemēram, cilvēkam ir rādu problēmas, vai kā jūs varat papūst sudrabu, ja jūtat, ka paliek labāk un ja viet nostā, tad derēs iekšķīgi, ja, var dzert mierīgi, būs īstais. Un arī dažus parazītu veidus izrādās viņš iznīcina, ja. Un būtībā, kas viņam ir, protams, kā jau jebkurai dabas vielai, viņam ir pluss, ka viņu nevar pārdozēt. Ja ir kaut kāds akūts iekaisums, es viņu ieteiktu vispār dzert karotēm un daudz, goda vārds, ja, jo viņam nav, nu, teiksim, nevar, nav nekādu blakņu. Un, teiksim, tad, kad man ir ar mierēm ir kādam vai rūrīnceļiem iekaisums, ja, es iesaku līdz pat 7 ēdam karotēm paturēt mutē arī nost, nu, tā riktīgu devu, ja. Tad plaša spektra antibakteriāls līdzeklis, un kas vēl ir superīgi, ka šīs te baktērijas, vīrusi un mikroorganismi nevar izveidot rezistenci, ja. Mēs zinām, antibiotikas mēs izmantojam vienu reizi, pēc tam vairs viņas uz tām nedarbojās, ja, uz šīm te baktērijām. Šo mēs varam izmantot katru reizi, viņš strādās kā pirmo reizi, ja. Tātad dangīna, gripa, čūlas, stomatīte, auskokli iekaisumi, deguna, blakus dobuma iekaisumi, konjunktivīti, actiņās var pilnināt praktiski zīdaiņiem no dzimšanas varam izmantot, ja. Un plus vēl stimulē imunu šūnu attīstību, ja. Ļoti labs produkts. Nākošais. Gribēju piebilst, tāpēc kādreiz dāvināju jaunzimušam bērnam sudrabu karotīti. Jā, jā, jā. Senči zināja vai neko, ap ko lieta grozāt. Nākošais mums ir skudru koka mīza. Būtu foršos, viņa ir atpriekšās jūs. Skudru koka mīza. Nu, šī mums arī ir čempione malacīta, ja? Tā ir īsta koka mīza. Skudru kokā viņā nedzīvo nekas, ja? Tāpēc, ka ir šīta mīza, viņā ir ļoti daudz vērtīgu vielu dziedniecisku, ja izmantojam kā dabīgo antibiotiku, antibiotiku vietā. Davas lietošana tur individuāli droši vien, ja? Arī interesanti, ka stimulē makrofāgu un galētāju šūnu attīstību un arī ļoti labi palīdz dažādiem ādas izsitumiem. Nu, jebkādi iekaisumi mēs varam viņu vienkārši arī ņemt un kombinēt ar pārējiem produktiem. Tālāk produkts, kas ir izdzerts, zaferāns, bet viņš mums ir gan jau atvedījis.
Zaparants mums ir kurkumīna ekstrakts. Ja? Tātad visi zina, īstenībā kurkuma ir ļoti pētīta, ļoti aktīva dabas viela, tagad ļoti par to runā, ka jādzer kurkuma, ja, un ar pienu un visādos veidos. Bet jāsaprot ir tas, ka kurkumu mēs varam nopirkt, bet vai tur ir kurkumīns? Ja? Vai tur ir tas ekstrakts? Ja? Toreiz Zane stāstīja tos pētījums, lasīja, ka ir tāda kurkuma, ja, ko cilvēki reāli var arī nedzert, jo tur tā kurkumīne nav dzīvnieciskā viela jau ir izņemta un pārdod vienkārši pulveri. Ja? Tad, ko mēs varam par mūsu produktiem pateikt, ka nu, vienkārši droši, ja, mums ir šajā mazajā kapsuliņā ir kurkumīna ekstrakts, ja, kas ir 20 reizes spēcīgāks nekā, nekā parasta viela, ja, tātad ekstrakts. Nu. Būtībā aknu atjaunošanai silimarīnam ļoti līdzīgs efekts, ja, un ļoti spēcīgs antioksidants un arī ļoti spēcīgs, ja, viens no vadošajiem arī antibakteriālajiem un iekaisumu mazinošajiem produktiem. Un tur ir arī ingrediensi tajā zaferāna. Ja? Jā, kas arī pret iekaisumu. Nu jā, viņš arī tajās ir. Bet viņš tur vai tad ir? Ir zaferāna iekšā. Ingvars. Jā. Jā? Es vienkārši domāju, ka kurkumīns ir vienkārši, zaferāns ir ingveram līdzīga viela. Mm. Nē? Viņa ir no vienas. Ir sastāv, viņa ir viena no vienas, pats pa sevi jau no vienas subs, bet vai tur ir ingvers? Mēs atpiešot vēl, ingvers bija lakricā iekšā. Jā, šitajā nebija, tur bija tīrs zaferāns. Tā. Un vēl mums ir viens, es īstenībā šodien gatavojos vēl vienreiz, es vienmēr kā gatavojos par produktiem, domāju, nē, šitas man arī vajadzīgs, šitas man arī vajadzīgs. FitaGuard Pro, ja, absolūti jauns produkts, ļoti spēcīgs, un kas īstenībā mums ir vajadzīgs, jo īstenībā mums tie iekaisuma procesi ir diezgan nekontrolējami brīžē, mēs netiekam ne ar ko galā, ja, jo mēs, nu, ir grūti, ja, pie stresa un pie visām šīm pārtikas lietām. Un kas tad te ir? Īstenībā tur ir dabiski augu ekstrakti un ēteriskās eļas. Ēteriskās eļas, es domāju, ka ir vēl viņš tā kā ļoti, ļoti spēcīga šīta forma. Te ir Es nevaru izrunāt. Oleiropenīns. Tātad ir olīvu lapas. Es nezinu, vai šeit ir, bet viņas arī ir minētas kā pasaulē spēcīgākais antibiotiķis bieži rakstos. Ja? Šīta dziedinošā viela, kas ir olīvu lapās. Ja? Kavē baktēriju attīstību, elpas trūkumu novērš klepu drudzi. Būtībā viņš ir vairāk domāts uz augšējiem elpceļiem, bet var izmantot pie jebkuru hronisku iekaisumu gadījumos. Ja? Melisa ēteriskā eļa. Kā jūs domājat, kā sauc man otro mazmētiņu? Melisa. Īstenībā Melisa ir dzirdniece, jo viņa ir ļoti spēcīga bronhu un plaušu dezinfekcijas zālīte, antibakteriālā pretiekaisuma un tonizējoša iedarbība. Tad tur vēl ir sarkanā timjāna eļļa, ēteriskā eļļa, ja, samazina mutas rīklas, tātad visu šo tā augšējo kairinošo elpceļu problēmas, oregāno ēteriskā eļļa, oregāno ir mums Viņš ir tajā grupā pie rozmarīna, principā, nu, teiksim, arī. Ja timjāns rozmarīna, nu. Timjāns rozmarīna, viņš tā kā no vienas klases, jā, tad oregano tur ir salvejas lapu ekstrakts, arī spēcīgs pretiekais un līdzeklis. Tad ir tragant zirnis, nav tik vienkārši izrunā, bet viņš arī ir, tātad būtībā. Spēcīgs astragāla saknes ekstrakts, kas ir pretiekaisums, antibakteriāls ļoti seniem izmantots tautas medicīnā un viena iznībā ļoti inovatīva jauna sastāvdaļa, kuru ļoti paši pētījumi, ka viņi ļoti spēcīgi iedarbojās tieši uz antibakteriālais efekts spēcīgs, viņa ir, bet ne visiem viņš ir, bet mums viņš ir, tas ir beta glikāni. Reta inovatīva sastāvdaļa bez blaknēm, dabistas izcelsmes viela, iegūst no augiem, Sēdien. Dažādiem, nē, augiem. Tur mieži bija, koks vēl bija, jā, avoti bija dažādi. Un ļoti spēcīga pretiekaisuma un arī imunmodulējoša lipšība. Tā, šitas arī ļoti labs. Labs šitais pagājuši, kad viņi jau tikai iznāca, un vīrs visu laiku prasīja, viņš nezināja nosaukumu, viņš saka, nu tās
tās mazās mēlnās, un tam mājās jābūt uz laiku. Laikam uz iekaisu seju ļoti smuki. Ļoti ātri arī ko varēja tikt galā. Meitene zina, kas ir to vajadz? Tas man viss. Tas man viss. Tas man viss. Paldies Vintiņai, tad es aicināšu par nākamajiem produktiņiem vēlu pārstāstīt. Jā, mums ir ar to viss nebeidzās, mums ir vēl visi kā forša. Mēs tikai potrē. Tur viss sākās. Tikai turpināšu, mēs tikai sākās. Patiesībā es arī gribēju gatavojoties. Ir ļoti lielas, nu ir atšķirības, it kā mēs viņus tā kā liekam pie antiparazitārajām programmām arī, bet antiparazitārās tās arī ir kā pretiekais un ko Juri? Maziņa. Es jau cenšos, jā, es esmu pārējā fonu ar savu 1,50 m. Neietilpst kadrā. Neietilpst kadrā. Matu gali tikai. Brīnišķīgs produkts kā Laksmax. Viņu kādiem nolūkiem tad viņu lietot un kas tur ir sastāvā, viņu var lietot tad, kad ir aizcietējumi, tad, kad ir visa zarnu trakta peristaltikas iekaisums, jo tāpēc, ka tad, kad zarnu trakta peristaltikā ir iekaisums, patiesībā tas sev nes līdz arī tālākās problēmas ļoti, ļoti daudz. Laksmaksā sastāvā ir gan kaskarsa grada, mēs viņu visi zinām. Tas ir krūklis, te viņš gan mazākās devās, nav tīrākas karsa gradie, tīrākas karsa grada, tad ir tikpat ātris kājas. Šeit viņš tā kā mazākās devās ir, jā, prūš krūkus kopā ar turku, rabarbers un sena. Šis kopsalikums tieši ir arī, viņš tā kā atmērkšķē visu, kas zarnu traktā ir bijis, viņš atmērkšķē un uzlabo tieši peristaltiku, lai sarautos. Klāt ir arī magnīs, jā, kas arī tieši uzlabo, jo zarnu traktā viss ir gludā muskultūra, un tur mums arī ir šis magnīs nepieciešams. Vēl ir sastāvā inulīns. Inulīns ir tas, kas uzlabo, tas ir labo baktēriju pārtika, principā, jā, un līdz ar to visu to kopējo zarnu traktu. Tā kā uzlabo ir sastāvā lucerna, neļķe, rozmarīns, siera moliņš, purva mirte, melnais rieksts. Tā kā principā viņš ir gan pret parazītiem un visa zarnu trakta tā kā noņem šo iekaisumu un uzlabo zarnu trakta darbību. Nākamais, pa ko es stāstīšu, tā te bija Laksmax, es viņu nemaz nepacēlu, jā. Reku ir Laksmax, lielas kapsuliņas, ļoti viņu arī patīk. Nu, ja ir aizcietējumi visu kopā, tad, jo principā aizcietējums jau arī var iekaisumu radīt. Un ar laiku tur veidojās tās kabatas, kur pavisam tad grūti paliek. Kā es lasīju paizcietējumiem, ka tas ir hroniska intoksikācija. Vienkārši hroniska, jo tev visu laiku toksīni no tām zarnām. Viņas nekad neaiziet un viņš tas nebeidzās. Tas ir šausmīga slodze. Tā ir ļoti liela slodze un tā ir pašsajūta. Un tas ir pēc tam aiziet visi no šīs hroniskās intoksikācijas. Aiziet aknedarbības traucējumi, hemorīdu un viss pārējais. Tad tur tāds vesela virtinīte, jā, bet nu zarnu traktus, lai izietu, lai nebūtu aizcietami. Izņemot, tas ir svarīgi. Ļoti bieži cilvēkiem ir nērti par to runāt, bet nu, tas ir pasēdēt uz pūriņu. Viss aizietas ir ļoti svarīgi. Nu, ļoti svarīgi, lai nebūtu tas. Jā, un tad arī veidojās tie viss pārējais. Garlika ekstrakts. Man arī īstenībā, man šis produkts ļoti, ļoti patīk, jo es par viņu arī esmu daudz painteresējusies, palasījusies, paskatījusies. Kādreiz mums bija tieši tikai kapsuliņās, bet šobrīd mums ir arī ekstrakts. Viņš ir ļoti jaudīgs, ļoti spēcīgs, jo arī tad, kad pie stresa mums salīp kopā tā kā, kas skābekli pārnēsā organismam, jā, viņi pie stresa uzreiz viss tā kā salīp. Eritrocīti, teikšu, ka šeit mēs vārdu. Eritrocīti salīp, un kapilārajā sistēmā vienā kapilāriņā ieiet vispār tikai viens eritrocīts. Tas ir, nu, skābeklis mūsu visiem organismam, smadzenēm, visam pārējiem. Tad ķiploks ir viens no tiem, kas šos eritrocītus palīdz atdalīt. Ķiploks ļoti labi darbojās arī uz asinsvadiem, asinsvadu sieniņām.
Viņš arī uzlabo organisma imunitāti, kas pie iekaisuma tēmas, kas mums arī ir, jā. Viņš ir mazajiem parazītiem ļoti, ļoti labs ķiplociņš, jo mums jau arī izsens jau mams un tēt zināja, ka ķiploku lika mums ēst, jā. Bet šeit ir tās kairinātāja vielas paņemtas nost, nav tā, ka tur sāp vēders vai vēl kaut ko, ja ir. Nu, ja ir tās ļoti jūtīgās gļotādas, tiem, tas ir nervozajiem cilvēkiem vai cilvēki, kas ļoti daudz ir lietojuši dažādas ķimiskas nu, vielas ilgu laiku periodu dzer. Tad, nu, tur tad pēc ēšanas, jā, lai nejūtu to. Jā, arī normalizē holesterīna līmeni tieši cietā holesterīna. Un ļoti labs ir arī zarnu trakta dažādām baktērijām, jā, kas ir arī 12 pirkstu čūles arī nomāca helikobaktēriju, tā kā arī pie tādām, nu tas arī pie iekaisumiem, viss, kas zem traktām sāds baktērijas, vīrus vienšuņi, tā kā ir arī ķiplociņš ļoti labs. Nākamais, par ko man ir jāpastāstā, ir kopistops. Visiem, kam ir mājās kaķīši, kam garšo zivtiņas. Sushi. Sushi. Obligāti bez variantiem divreiz gadā ir jātīrās un ir tāpēc, ka tieši, kad ir Helmina paveicis, ka tieši opistorhi, viņi ir tādi, nu, nelabi. Un arī, kam patīk peldēties savu ūdens. Jā. Dīķos, ezeros, visādās lečitas. Un patiesībā arī ūdenī, arī, jā, ir tieši vot, pašā ūdenī, no kā mēs peldoties, nirstam, ierijam iekšā tieši tā, jo tas parazīti paveic, viņš ir tāds nejauks, jo viņš pat aiziet ļoti smukus smadzenēm, un viņš arī dzīvojās. Patiesībā es arvien vairāk sastopos, kad tieši tās toksikārs un viss grūtnieces, kad iet taisīt analīzes, uz daudz ko noņem, jā, tad šo parazītu veidu analīzēs uzrāda. Starp citu es uzzināju, ka ir arī tie, kas daudz netic par lentiņiem, par visu pārējo, sāk parādīties ierītes, kur var noteikt. Un tad tur vispār cilvēki šokējās. Labāk liek neskatīties vienkārši. Sastāvā ir apses mīzes ekstrakts, jā, kas tieši arī ir... Šiem opistorhiem, lamblījiem, kas tieši arī ir tie lamblīs dzeramajā ūdenī un nenomazgātajiem dārziņiem, zaļumiem. Un arī, ja mēs mazgājam, mēs jau nevaram 100% nomazgāt. Biskrēšliņš, kas ir. Ja ir gramošanas traucējumi, tad ir mežrozīšu ekstrakts, kur ir B grupas vitamīni, B1, B2, B3, B5, C, K un PP vitamīni. Un arī opistops ir žults dzenošs, tad ir pelašķu ziedu ekstrakts. Arī tieši, lai dziedētu visu zarnu traktu gļotādu, ja, ko, kas ir arī ir kaut kādi iekaisuma procesi vai ļoti bieži arī parazīti atstāja tos caurumus gļotādā patiesībā. Kaut kā tas jau arī ir iekaisuma cēlons. Jā, tieši tā. Tas arī ir iekaisuma cēlons. Tā kā, principā arī, īstenībā arī laksmaks. Atjaunot tieši pašu gļotādu un arī opistops. Vienkārši tur ir, es mēģinu tās atšķirības izcelt, nu, kādas ir, kādos, kad viņus tā kā vajadzētu lietot. Melnais rieksts ir arī, tas arī ir jau ļoti sen zināms, kad melnais rieksts arī ir kā arī helmintiem, tādiem lieliem parazītiem. Un viņš ir arī kā antioksidants, jo ir ļoti, ļoti daudz C vitamīna iekšā tieši melnajā riekstā. Tāpēc arī viņš kā antioksidants pie iekaisumiem, pie kaut kādām saaugstēšanām, pie visa, kad, nu, liek, kad melnajā riekstā ir. Tad ir karotīns B1, B6, P, E vitamīns. Un jā, viņš arī ir tā kā... Ja ir hronisks egzēms, nu viss, kas uz ādi jau nāk, kā to arī stāstīja, jau nāk uz ādi šie iekaisumi, ja, tad arī mēs liekam klāt tā kā melno riekstu, viņš ir arī kā antibakteriāls līdzeklis un pret iekaisumu darbību ļoti augstu viņš ir, ja, un arī nedaudz tā kā uz vēderu mīkstinoša un noregulē kuņģa zarnu trakta darbību. Julons.
ir juglons sastāvā, kas ir, jā, kā viegls caurais līdzeklis, kas darbojās. Viņš ļoti labi iedarbojās tieši uz baktērijām un sēnēm arī. Tā kā nu, tas... Kompatāns, kuras kompatējās? Tieši tā. Patiesībā, jā, jau ir ļoti lielas jau uz ādu redzams viss, kad jau nāk tās sēnes pa visām malām ārā, vai īstenībā ļoti daudz pēc mēles var paskatīties, ja kāda ir mēlīte katram. Nagu sēnē arī ideāli. Arī nagu sēnē, un starp citu arī, jā, ja mēles ir bērniem arī mēles paskatīties, ja ir pleķaina mēle bērnam, vienkārši pleķaina mēle. Jā, tā kā bērniem, jā, ja ir pleķaina mēlīte, vai ar baltu aplikumu, ja ir tieši tādiem pleķiem, vienkārši parādās visu laiku, tad tas nozīmē, kad ir parazīti un ir bojāta zarnu trakta visu gļotāda. Jā, tad ir jātīra un jāatjauno gļotāda. Tad, un, protams, ir jāskatās, ko ēd. Tur jau varēšanas procesiem tad jābiež, jāpaskatās. Un, īstenībā, citiem ar tām sēniem tā arī ir, kad es nezinu, kāpēc man gribas tādu sādu, man jau nevar teikt, tev sēni vienkārši ir. Paredzīti arī. Jā, paredzīti arī. Es vakar sēdēju tur ar svešām dāmām, un viņš tur vien tur stāstā, kungs, kā mēs visa ģimene varam kūkas ēst visu laiku tikai kūkas. Un es domāju, tā, nu, es jau varētu kaut ko pastāstīt, bet laikam jau nebūs īstā vieta un laiks. Jā, kad ir sēnes, jā, tā kā... Ir arī linolēta skābe, ja, kas aktīvi piedalās šķūnu šķelšanā un tieši arī zemā holesterīna līmeņa samazināšanā. Tā kā tas arī ir ļoti, ļoti svarīgi. Un arī nervu šķiedri un acu tīklens tā kā sastāvā. Tas šūnes tas arī tieši redzēja ļoti labs ir. Tanīni vēl ir sastāvā. Tā kā vispār, nu, audiem, visiem kopējiem audiem pret iekaisumu arī ļoti labs. Un tad man ļoti, ļoti viens no tādiem produktiem parafaits. Parafaitam arī ir ļoti plašs sastāvs. Reku, viņš arī ir, jā. Ja citreiz ir, vienkārši mums ir arī jāsaprot, ka tie... Toksīni, vienšūņi, sēnes, baktērijas, parazīti, īstenībā viņi uz doto mirkli ir tik ļoti mutējušies, ja, kad citiem liekas, kad es tur vienreiz iztīrīšu to organismu, tagad ir citi cilvēks vienreiz iztīri un viņam perfekts sakārtājas organismus un viss notiek, bet tādi nav visi. Un tad, ja piemēram, tad, kad liek tīrot tur ar ķiploku melno rieks nepatīrās, tad noteikti nākamajā reizē var ņemt parafaitu. Un viņš ir ļoti izteikti pret iekaisumu, jo šeit ir ļoti daudz zālītes, jā, kas... Viņš pateikt, jā. Varbūt ne tas, ka nepatīrās, bet īstenībā praksa rāda, ka vienam cilvēkam ir dažādi. Jā, tas bija tas, ko es gribēju teikt. Ir gan sēni, gan kaut kāds vīrus, gan baktērija vismaz viena, divas, jā, tādas nozīmīgas. Un tad ir kaut kādi pāris parazīti, bet uztrāpīt uz viņiem absolūti nereāli, tāpēc mēs arī kombinējam un nevis visu uzreiz dzeram, bet paņemam vienus komplektiņu, pēc tam tā kā pamainam citus, vai ne? Jā, jā, tā bija tā man pamatdomas, laikam padomāju, nepateicu. Nē, pateicu, bet es precizēju. Jā, tu precizēji, jā, jā. Es tik ātri parasti domāju, ka es nevaru noķert sevi. Jā, tā arī ir, ja kaut kas ir vat, palicis, jā, no tā, jo mēs nevaram visu uzreiz un tiem, kam arī nedrīkst visu uzreiz, jo varbūt drausmīgi intoksikācija. Jā, tā, tas arī ir fakts. Tas arī ir fakts, kad varbūt tā. Un sastāvā ir melnais rieksts, jā. Tad ir brūnā goba, kumelītes, jā. Tas jau vien brūnā goba, kumelītes pret iekaisuma. Abi divi, jā, ļoti labi darbojās. Lielapu drūdzene, nomāc toksikārs, starp citu arī, jā. Kas ir ļoti... Viņa pat ir acīs, aknās. Esat video tādas redzējuši tādi labi. Viss acīs, viss tīklenē. Nē, pa toksokarām tagad viņas sāk noteikt. Man daudz prasa asinīs, toksokars, ko man darīt? Nu, vienas jau sāk katras. Jā, no kaķiem. No kaķiem. Jā, no mājdzīvniekiem. Vispār mājdzīvnieki būtu jāizolē. Un no vienas mājdzīvnieks mājās nedrīkst tā dzīvot. Vai nu jā, tīri viņi ir. Vai nu visi tīrās. Vai nu visi tīrās. Vienkārši.
Jā, jātīrās ir. Jā, jo es saku, tu tieši grūtnieci sajūta dot analīzes uz visu to. Atrod, arvien vairāk atrod, un tu man arī zvanu un prasu, kad atrod, bet viņas ir tad ļoti grūti īstenībā iznīcināt. Viņas tādas beigās krustnagliņas sastāvā, ja, pret cermēm, spalīšiem un arī, nu, oliņām dažādām un arī nomāca pūšanās procesu ar traktām. Biškrēsliņš, jā, arī askarīdām spalīšiem, chlamīdijām, starp citu, viņas arī tādas beigās interesantās dāmas ir. Melnās ķimenes, jā, arī uzlabo visu gremošanas, visu. Ir tikai tā, ka mēs zinām, nav tikai, kad ir pretparazitāri, bet patiesībā ir ļoti daudz labas lietas, kas uzlabo visu gremošanu un visu pārējo, jā. Ārstnieciskā alteja saknes tieši arī uzlabo, ja ir kairinājums, iekaisumi, visus tos procesus uzlabo pipermētrs. Jā, noņem spazmas, starp citu pipermētrs, jā, dezinficē un arī normalizē zarnu traktu peristaltiku. Timiāns, lapu ekstrakts, jā, kas uzlabo arī antiparazitārais, jo timiāns, viņš ir kā rūkt viela, kas nepatīk arī ļoti parasti, es starp citu rūkt vielas arī nepatīk, ja ir onkoloģija. Un visas šitās rūkt. Jā, rūkt vielas un onkoloģija, tas ļoti nepatīk visiem iekaisumiem, visiem. Sarkansakņu salvija ekstrakts tieši, arī kas noņem iekaisumu, jā, mazina sāpes, vispār spēcinošs. Raudens lapu ekstrakts, arī kas ir antibakteriāls atkal pret iekaisumu. Un uzlabot tieši žūts dzinošā, un tā kā arī veicina visu toksīnu, visu blakus produktu, tā kā izvadīšanu no organisma. Nu tā, trijos vārdos. Tas galvenais. Paldies, paldies. Tā, noregulē augs. Labi, ka es neatzinu tādu kursu. Mums ir vēl viens runātājs, Inga, pastāstīs par atlikušajiem diviem attīrošajiem produktiem, un tad pēc tam iesim jau tālāk ar komplekso pieeju. Dien, šodien gribu pastāstīt par diviem produktiem, par koralu boseli un par kaķu nagu. Korāla posvēlēja ir diezgan unikāls augs, un viņš sniedz diezgan kompleksu atbalstu gan balsta, gan kustības sistēmai. Korāla posvēlējas pamatā ir šī auga ekstrakts, zaļā tēja, Jā, pirmā reize, tā kā nedaudz zaļā satraucas. Zaļā tējā sarakstā mums arī. Jā, jā, tā kā nedaudz satraucas. Bosvēlēja arī. Jā, bosvēlējas tātad pamatā, kā bosvēlējas strādā, bosvēlējas kā biju saturs, tātad mazina iekaisuma procesu, palīdz uzlabot asinsritmu muskuļu jaudos un stiprina skrimšļu struktūru. Bosvēlēja nāk no Indijas, tātad tas ir Indijas austrumos augošs burzeves dziņšu zemais koks, varētu teikt augsts no Indijas kalnenajiem apvidiem. Starp visiem šo augu veidiem visvērstīgākā tiek uzskatīta tropiskā bosvēlēja. Bosvēlēja serata, ko sauc eiropieši par Indian frankincense, Indijas vīraks. Raksturīga bosvēlējas iezīme ir aromātisko sveķu esamība, kas atur leģendārās bosvēlējas skābes. Nevelti indieši to dēvē par iekaisumu cīnītāju, tā kā visnotaļ spēcīgs augs. Starp visām noderīgajām vielām, tā skaitā ētriskajām eļām, ko satur bosvēlējas ekstrakts, lielākā vērtība bosvēlējas skābēm, pateicoties savām pretiekaisuma īpašībām. Pētījuma gaitā Indijas zinātnieki ir atklājuši, ka lietojot bosvēlēju, tiek efektīvi samazinātas tūskas un sāpes pacientiem ar reumatoīdo artrītu. Tās darbības mehānisms līdzīgs ar nestarīdo iepretiekaisuma līdzekļu darbības mehānismu, bet bez rakstīgām blakus parādībām. Bosvēlējas kā piedarbības princips uz kaulu un muskuļu sistēmu ir sekojoši. Pirmā lieta ir šī skābes efektīvi bloķē
leikotrienu un hormonu vielu sintēzi, kur ir viena no galvenajiem mugurkaula, skrimšu, saišu, saistaudu un periatikālā šķidruma iekaisuma faktoriem. Tā kā, otra lieta, ko veicina šis augs, tātad viņš novērš balto asins šūnu, leikocītu iekļūšanu skrimšanu un nocītavu šķidrumā. Tādējādi ne tikai veicinot iekaisuma reakcijas vājināšanos, bet arī tieši samazinot locītavu skrimšanu bojājumu pakāpi. Osvēlīja tiek vērtēta arī par tā stiprinošo ietekmi uz skrimšanu un kaulu audu struktūru. Bosvēlīs skābes neļauj attīstīties īpašiem fermentiem, kuri iznīcina skrimšļu audu struktūrālo komponentu, izvada caur urīnu, piemēram, hidroksiproīna un daudzas līdzīgas, nevar izrunāt, tāds ar šķirtie nosaukumi, heksazamīna un urona skābes. Jā. Šī auga darbība ir tieši saistīta ar sāpju un locīto pietūkumu mazināšanu. Kā arī bosvēlējas skābe uzlabo asins citi iekaisušos locītavu audos, palīdz nostiprināt atjaunot bojātos asinsvadus, kā arī atvieglo asins un varīja vielu pieejamību bojājumu vietās. Nu, tāds tas nedaudz par bosvēlī. Nu, visnotaļ specijas, varbūt kāds ir papildināti, kurš... Tieši locītā. Tas ir tieši tas produkts, kas strādās uz balstu. Gribu papildināt, ka viņu var aizviedot kaprofēnu, kas ir ļoti spēcīgas zāles un vīlas blakas. Tā kā, nu, tā kā pieminēt tām zālēm, tieši kaprofēnu, jā, politiski. Nu, cilvēki netanās, ka kaprofēnu daudz, viņam ir blakas un var lietot bosvēlīs. Tātad visnotaļ ļoti kāls, augs, arī no dabas vielām. Otrs produkts ir kaķenaks, kas nāk no Peru. Jā, kaķenaks. Aiz šeit noslēpies. Jā, kaķenaks, koral cats claw, angļu valodā, tātad nāk no Peru. Nosaukums cēlies no mizes, kura ir peruāņu liānai, kura tā kā kaķvēdīga, un viņa tātad apvijās ar šo aso, ar šiem asiem dzelkšņiem, līdzīgi kā skudrukokai, tātad no skudrukoka mizes tiek veidotas šī viela, tad šī sakā attiecīgi tiek veidots no kaķa naga mizes. Tātad šis kaķinaks iespējams ir viens no visnodrīgākajiem augiem, kas stiprina tieši imunitāti. Tas ir saistīts ar alkoholīdu, glicirizīna, glikozīda, flavonoīdu un mietvielu augstu saturu kaķa nagām. Tātad produkts uztur imunitāti un sniedz vispār spēcinošu iedarbību, paaugstina organismu noturību pret vīrusiem un baktēriju infekcijām, kā arī kavē trombu veidošanos, ko es gribētu īpaši izcelt, un sniedz pretiekaisumu iedarbību, kas arī ir ļoti būtiski. Ir spēcīgs antioksidants un lieliski tonizējošs līdzeklis. Vēl šī produkta sastāvā ir arī zaļā tēja un diždadzis, kas palīdz un uzlabo šī produkta iedarbību. Tas varbūt šodien mums viss. Paldies! Jā, paldies visiem runātājiem. Ļoti, ļoti daudz, visi kā, bet kā jau Mineta minēja, tad visi šie produkti, protams, nav lietojami reizē, tāpēc mums ir konsultanti, pie kuriem jūs noteikti varat griezties, lai, noteiksim, sakombinātu sev, savai situācijai, saviem iekaisumiem, tā kā viss piemērotāko kombināciju, un kā jau mēs arī runājām, tad, nu, ar vienu reizi, iespējams, nu, tā kā būs par maz ar vienu kursu, tad, noteiksim, pēc laika, noteikti tas viss ir jāatkārto. Bet mēs iesim tālāk, noteiksim, ar tādu nelielu schēmu, noteiksim, par to, ko tad darīt cilvēkiem, kas reāli, nu, tā kā saprot, ka tas iekaisums viņiem jau ir izveidojies, kad iespējams, nu, teiksim, šīs te pazīmes jūs jau esat pamanījuši, kuras es minēju, un ko tālāk darīt. Tas, ko es gribēju noteikti uzsvērt, kad nepietiks noteikti tikai ar to, ka jūs lietosiet šos te preparātus. Principā es atradu, ieraudzīju šo attēlu,
Un man īstenībā viņš šis teatrāls ilustrē nu, ļoti vienkārši par to, kā tik vaļā no iekaisumiem. Jo tas ir, tā ir dzīvesveida maiņa, nu, teiksim, ar cilvēkiem, kas vēlās patiešām dzīvot veselīgu kvalitatīvu dzīvi un nevēlās, teiksim, lai šī dzīves kvalitāte samazinātos daļ iekaisumiem, daļ kaut kādām veselības problēmām, bet principā tas, ko mēs varam darīt, ir mainīt savu dzīvesveidu, mainīt savu sēšanas paradumus, sākt beidzot lietot pietiekoši daudz ūdeni, sārmināt savu organismu un, protams, arī lietot dabas vielas, attīrīties, pēc tam stiprināt savu organismu un teiksim, to visu ieviest savā ikdienā, jo tikai tā, nu, teiksim, mēs varam izvērīties no visām šīm lietām, par ko mēs šodien runājām. Un, tāpēc noteikti aicinātu katru pārdomāt, teiksim, par šīm lietām, ko mēs ikdienā darām, kādā veidā mēs, nu, teiksim, paši ar savām rokām, paši pērkot, paši ēdot kaut ko, mēs paši sevi, nu, tā kā rokam sev kāpot to karotīti dakšiņu, ja, ar cigaretēm, ar alkoholu un tā tālāk. Tā kā es aicināšu tagad Zani Jurkāni pastāstīt par šo komplekso pieeju, un tātad pa punktiem ļoti precīzi, kādas darbības ir jāveic, lai tātad novērst iekaisumu. Tātad, te jau ir uzrakstīta schēma, ļoti labi, bet es mazliet parunāšu par katru to punktu sīkāk izdrīkstu. Jā. Faktiski mēs neko tālāk par veselības koncepciju neaiziesim, jo tas ir pamatu pamatā. Tātad sāksim mēs tad ūdens lietošanu pH līmenis. Tātad, ja tas ir pats svarīgākais, ka ūdens lietošana, ja mums nav ūdens, mums vienkārši neskalvojas viss ārā un mums nenonāk mūsu barības vielas mūsu šūnās. Kas faktiski ir galvenais arī tas iemesls, kāpēc mūsu šūnas novārdzinās un nav pilnvērtīgi, nespēja pretoties dažādiem šiem vīrusiem un patogēniem un viss. Un faktiski ūdens ir pamatu pamats un tad mēs nonāksim līdz tam pH, bet ūdenim, lai viņš nonāk mums šūnās, viņam ir vajadzīgi speciāli parametri. Man rakstīt viņus vai vienkārši nosaukt? Es domāju, ka pastāv. Es vienkārši pastāvu. Jā, tad ūdenim viņam jābūt tad pirmkārt tīram, bez visādiem tur ķīmiskiem piejaukumiem, chlorētam un tam vienkārši tīram. Tas ir viens no pamatu pamatiem. Tātad viņam jābūt ir viegli mineralizētam, bet kas ir ļoti svarīgi ar dabīgu organiku, jo tiklīdz viņš ir mākslīga organika iekšā, neorganika iekšā, tad tas viss nosēžas uz vienkārši uz dažādiem kauliem, uz asinsvadiem un veidojas uz tādi akmeņi un viss kaut kas. Tad dabīgai organikai jābūt. Ūdnim jābūt dzīvam. Ko nozīmē dzīves ūdens? Tātad viņa oksidēšanās, reducēšanās potenciāls ir negatīvi lādēts. Ja viņš ir negatīvi lādēts, viņš dod enerģiju, ja ir pozitīvi lādēts, viņš atņem enerģiju. Tātad, un tam apmēram tai struktūrai, cik viņš jābūt ORP, lai viņš būtu daudz mēs veselīgs, jābūt no plus 50 līdz mīnus 70. Tas ir tas optimālais, tam, ko mēs uzņemam, kādu to ūdeni oksidēšanās, reducēšanās potenciālu, jā? Viņam jābūt šādiem tiem parametriem, jo tiklīdz viņam ir, ja viņš ir plusos lielāks, ja tiem Coca-Cola ir plus 300-400 apmēram, viņš ir tik nedzīvs tas šķidrums, ko mēs uzņem, viņam pat grūti nosaukt par šķidrumu zampa kaut kā. nu, viņš ir tiešām, nu, tur ir, es vēl pastāstīšu pēc tam tiksim līdz cukuriem, ja, ko viņi nodara mums. Es tikko man tiec, ka man tas ātri jāstāst. Ok, ķeramies tālāk pie nākamā ūdens parametri, kādam viņam jābūt. Viņam jābūt struktūrizētam, tad viņam jābūt tādam, ka viņš sasāls, viņš paliek skraistā sešteru snipvārsiņam. Tātad viņam jābūt virsmas, ar zemu virsmas spēgumu. Tas nozīmē tādam, kas tiek šūnā iekšā. Ja asins virsmas spēgums ir apmēram 45, tātad 2 uz kvadrātu centimetru, tad ūdenim būtu jābūt, nu, vismaz ap 43, ja? Nu, tas ir tas optimālais.
Pa krānu mums teika apmēram ap 75 viļiem uz kvadrātcentimetru, tas virsmas spraigums ūdenim. Bet ir viens knifs, jo ūdens ir siltāks, jo viņam krītas virsmas spraigumas, viņš labāk tiek šūnā. Tāpēc vienmēr mēs aicinām dzeriet lūdzu siltu ūdeni, jā, jo viņš vienkārši būs efektīvāks. Un organisms jau nav muļķis, viņš kas slimo, viņš tā temperatūra ceļas, ja, un līdz ar to arī šūnā labāk tiek visi šķidrumi, un visi apmainās un iztīrās visi šie vīrusi un baktērijas. Un plus, tātad ūdenim jābūt ir viegli sārmainam. Un tad mēs pieskarsimies tam svarīgai tēmai par to par pH, ja, tātad ūdenim jābūt viegli sārmainam, es uzīmēšu to līkni, ja, tātad. 7, tātad ir neitrāls pH, tā ir sārmains, jā, kas jau ir, nu, pieņemsim 14, un te ir skalps. Tātad, jo mums organisms ir sārmaināks, jo mums mazāk iespējams, ka dzīvos kādi vīrusi, baktērijas sēns, viņi skābā vidē nedzīvo, vispār nemaz. Sārmainā. Ne, sārmainā vidē nedzīvos. Jā, es atvainoju sajūtu. Skābā viņš uzdzīvo. Uzdzīvo, jā, skābā viņš uzdzīvo. Tātad, vispār, tātad cilvēka asins apmēram ir no 7,35 līdz 7,45 sārmainas. Ideāli apmēram idejas ir 7,43 parasti saka, ja, kas sārmainas. Pie 7,2 cilvēkam iestājas koma, pie 7,1, ja krītas, vienkārši cilvēks mirst. Ir arī, protams, otra galība, ja cilvēkam sasaiminās līdz asins līdz 8, ja man iestājas koma, bet nu, parādiet man kādu cilvēku, kuram ir asins sārmainas. Var cikot, mums ir visu laiku jāuztur tā, lai mums būtu visu laiku šeit. Ja? Tātad asins, lai būtu visu laiku tajā sārmainumā. Un līdz ar to mums ir jālieto sārmainas ūdens, sārmainas ēdienas, kas mūsdienās ir visu faktiski skāps. Cukurs ir apmēram pH ir plus 3, ja? Tas ir te kaut kur vispār plus 3, ja? Jā, tie ir 2, jā. Jā, un etiķis ir kaut kur ap 2, 1. Mūsu organismā visi šķidrumi ir sārmaini, izņemot kuņģa sulu, kurai būtu tā kā viss jāsašķeļ. Viņa ir apmēram ap plus 1, vienīgais, kas ir, var teikt, skāps. Un līdz ar to, sārmainumu, vispār sārmināšanos ir ļoti, ļoti, mūsdienās ļoti grūti. Tām sieklām jābūt 7,4 un ar to visātrāk var noteikt mūsu ķermeņa saskāpšanas līmeni. Ir tāda laksmas papīrīša, ar kuru mēs varam vienkārši ātri notestēt, cik mēs esam sārmaini vai skābi. Un faktiski visiem, cik mēs esam novērojusi, kam ir alerģijas, viņi visi ir pH skābi. Ceļot sārmainumu arī mums krītas temperatūra, ja piemēram augsta temperatūra, tad līdz ar to mēs varam lietot koralamainu ūdeni koncentrētu siltu kopā ar H5. H5, tas tieši jau dažos vārdos pateikšu, viņš ir dabā spēcīgākais antioksidants, un faktiski vienā tabletē mēs uzņemam tik daudz liela antioksidanta devu, cik apēdot 52 kg kāpostu. Nu tā, nē, nu vienkārši, lai parādītu, cik viņš ir unikāls, ja, viņam ir, un par to dzīvīgumu, kur es teicu, ja, ka tie jābūt ir, viņai ir mīnus 500, tas, oksidēšanās sacēšanās potenciāls, ja, mīnus 500, cik viņš ir ļoti, ļoti dzīvs, cik viņš ir ļoti enerģiju devošs, un kā viņš mums vienkārši sasāmina un atver mums, faktiski, ja, ar to būtu, šis ir tas komplekts, viņš ar ko būtu jāsāk, ja ir kāds iekšējais iekārsums, tad, jo mēs varam tikai izskalot ārā, plus momentāli viņu arī sasārmināt. Tā, tad nākamais solis, tad ēšanas paradumu maiņa, nu tas ir, man liekas, ļoti grūts posms, jo mūsdienu pārtika, viņa ir tik nedzīva un tik skāba. Nu, faktiski tīpaši tie, kas nedzīvo laukos, bet dzīvo pilsētā pie Rimčika, nu, vai Maksi, nu, tam nav nozīmes, ja. Nu, faktiski tai veikalā ir, gan teikt, parādījušies tie ekostendi, ja, kas ir baigi faši, jo faktiski, nu, tie viņi ir tukši, ja, mēs tā kā ēdam vairāk, bet faktiski mēs jau ēdam pilnīgi tukšu to pārtiku. Un galvenais, no kā vajadzētu izvairīties, ja ir iekaisumi iekšējie, tad tas ir pirmais cukurs.
Bet lūdzu cukuru neaizstājiet ar cukura aizstājējiem, ja mazajām tabatītēm, kā piemēram tas, kā viņi sāc, aspargāns, kas ir 180 reizes saldāks par saharozi, bet ir pētījumi veikti, ka viņš tieši otrā tie, kas lieto ļoti bieži šos aizstājies, viņi vēl vairāk peņems svarā. Jo faktiski viņi apmāna organismu, viņi apēt, ir kaut kas sauc, organismi saprot, ka viņam tuņas būs enerģija, bet viņam nav enerģijas, nu nav tās glikozes, ja ne? Un viņš, ko viņš dara, viņš sāk stumt iekšā visu kaut ko citu. Un plus vēl kaut kādu pētījumu bija veikta par to, ka viņš neizstrādā dopamīnu, ja? To labsajūtas hormonu smadzenēs. Vienkārši cilvēkam nav tā labsajūta, kas ka tāpēc šokolādu normāli, ka norijos. Nu, ir tāds, ka, nu, ir laika. Dažreiz vajag. Jā, bet, un kad šie aizstājņie, viņi nedod šo labsajūtu. Un, kas ir vēl ļoti svarīgi, visās bērnu gandrīz zobupastās ir šis mākslīgais saldinātājs. Kad jāčako, kādas zobupastas lieto, vai ne? Ļoti. Jā, tātad cukurs ir pirmais, ko mēs knik. Visas, protams, visas sulas, saldinātāji, viss, kur ir, nu, kas kur iekšā, tas viss ir, to mēs visu atmetam. Tad mēs, protams, atmetam baltos miltus. Mēs viņu aizstājam ar pilngraudu produktiem. Tad cukuru mēs varam aizstāt ar steviju, kas ir tāds ļoti laba alternatīva. Tiešām laba, viņa ir sāda, bet viņā ir kaut kāds glikozes, glikēmiskais indeks ir, bet viņš nav tāds straujuš, un viņš ir tāds tiešām viena no veselīgākajām lietām. Tātad mēs noteikti izslēdzam raugu, kas mums te baro visas sēnes, un vispār visiem mikroorganismiem ļoti patīk, ka viņi tur uzdzīvot ar viņu kopā. Tātad visi taukainie, ceptie, izstrādājumi, viss, kas vārīts, fašās, eļās, kuras ir pilnas ar omegām 6, nevis omegām 3, tātad to visu mēs tā kā izslēdam. Ko tad mēs dodam vietā? Mēs vietā dodam tātad zaļumus, dārziņus, vēlams svaigā veidā, nevis fritētus. Jā, tātad tas ir ļoti svarīgi. Visas košļājumās gumijas, diemžēl arī alkohols ir tīpaši. Aliņš un vīns, nu, kas ir tā kā maz promiļu alkohols, arī tās ļoti, ļoti tā kā provocē šos. Raudzē. Jā, raudzē un provocē iekais un veidošanos. Lai gan esmu dzirdējusi, ka tur cits saka, nu, tieši vajag šņabīt iedzert. Nu, jā, varbūt jau var dabūt dabīgi fermentētu. Bet dabīgi fermentēt, jo īsto šņabī jau patiesībā fermentē. Bez, ja tiklīdz tur ir parastais cukurs klātā, viņš vairs nav labais. Tātad mēs izvēlamies no augu eļā, ko jau Vita pieminēja. Tātad visas saules, patiesībā rapsis arī nav labais, viņš ir sliktu eļu sarakstā. Visas, kas ir uz augu bāzes, mēs to visu vietā aizstājam ar olīvu eļu, ar valriekstu sēklu eļu. Čirpu sēklu eļu. Gīs viest. Gīs viest, jā. Un to mēs visu aizstājam vienkārši ar veselīgākām eļām, kas satur tos polifenolus. Tātad nēdam mēs riekstus, kas nav izmērcēti, žāvētos augļus, kas nav izmērcēti uz riekstiem un visiem šiem žāvētiem augļiem dzīvo fantastiska kolonija, kas uz to vien gaida, kā mums te iemājot un uzdzīrot. Ja mēs viņus izmērcējam, tikai tad lietojam. Faktiski ir tāds arī labo produktu tops, ja, kas tieši būtu jālieto, ja tā kā aizdomas par tiem iekaisumiem, tātad topu aužgalā ir tas mūsu pieminētais kurkums, kurkumīns. Tad ir visas ogas, jo viņas satur fantastiskus antioksidantus un visādas flavonoīdus un visādas fitovielas, kas vienkārši tieši, viņas ir paredzētas, lai aizsargātos no ārējās ietekmes, ja, lai tā kā uzlabotu mūsu imunitāti, uzķūniet zaļumi, un ir tīpaši tumšo lapu zaļumi. Tie ir spināti, viņi vienkārši ne tikai viņi tie satura omegas, ne tikai minerālu vielas un vitamīnas, bet viņi vienkārši fantastiski uzķūnē mūsu imunitāti, līdzīgi kā beta-glikāni. Tātad mēs uzņemam omega-3 taukskābes ikdienā noteikti, jā, un bet vienīgais skatāmies mēs par tām zinīm. Mūsdienās tie laši audzētie un foreles, ja, viņas ļoti maz ir omega-3 taukskāpes, jo tajās fermās viņas jau nebaro ar zinīm, bet baro ar kombikormu, kas atkal ir omega-6, nevis omega-3. Tagad ir ļoti, ļoti jāskatās, ko mēs, ja mēs varam tikt pie sauļas, fantastiskas sardīnas vai siļķis vai ančovu, ok, bet ar tiem veikalu lošiem es nezinu, vai mēs tās omegas vispār spējam uzņemt. Bet omegas 3, tas, ka viņas mums vajadzīgas, tas ir noteikti. Plus vēl ir ļoti labi, ko pie iekaisumiem lietot, tas ir avokādo,
čijā sēklis, valrieksti, kas ir viens sēklis, nu, apmēram tāds, jā, kaņepes sēklis, kas Latvijā pieņems. Ļoti labs vēl no produktiem, ko pie iekaisumiem lietot, kā tie top 5-niekā ir ķiploki. Nu, ko jums pieminējām, jā, ka tas arī ir. Vispār Eiropas regula ļauj pievienot apmēram pāri 1500 dažādas pārtikas piedevas, no kurām apmēram 1000 ir ķīmiski sintezētas. Ja, tāpēc mēs lasam, ja, ko mēs ēdam, jo tās ķīmiski sintezētās pārtikas piedevas, tās arī mums patiesībā viņas ir svešas, un organisms viņas uzvēr kā svešķermiņus, viņas arī izdala šos, nu, ķērājus, kas izķer, un tā ir papildus slodze, varbūt tajā brīdī organismu vajadzēja cīnīties ar sēnu, tur, nezinu, ceļgalā vai kāju pirkstā, nevis tur tagad zanu traktā ķert šīs pārtikas piedevas, kas ir pildīgi nevienzīgas. Tātad nākamais ir kustības. Mēs kustībām vienkārši ar mums iekaisumu nepāriešas, ja mēs sēdēsim vienkārši dīvānā un dzersim, ja, tagad ūdeni un domāsim, kad mums iekaisums izčurāsies. Sap citu patēt, daudz nedzer ūdeni, jo saka, o, man jāiet čurāt. Bet mēs ar čurāšanu, jo mēs vairāk čurām, jo organisms vieglāk uzturēt pH sārmainu organismu. Vienkārši viņam vieglāk, viņam nav tik liela slodze. Viņš izčur ārā to skābi, viņam paliek vieglāk. Tāpēc nevajag baidīties no šī procesa. Jā, jo es zinu, ka daudz saka, nu kā es darbā tagad visu laiku skrēdīšu, ja? Tā arī būs kustība, ja, jo kustības ir ļoti, ļoti svarīgas. Tā būs cita veida kustība, bet tad mēs kustamies, veselīgi kustamies, jo Evitiņa laika nepieminēja, jo, kad ir pārlieku lielas lodzes, arī var veidot iekaisumus muskuļos, jā? Saskāpšanu, iekaisumus muskuļos. Tad mēs kustamies, nu, apmēram no 30 līdz minūtēm līdz stundai, apmēram 3-4 reizes nedēļā, bet, nu, tad forši tādu slodzītu uztaisam, kad nosvīstam, kad nevis, ka tu pēc tam vienkārši nezinām, ko darīt, atkrītam bezspēkā, bet tā ar kaifu, ar baudu. Tā būtu arī stiepšanās vai jogi, jā. Nu tam obligāti nav jābūt kardio, ne? Nu, it kā vajadzīgs tāds, lai mazliet palielinātos sirdsdarbību, jā, lai mazliet tā kā, lai vienkārši pasūk netos tās asins pariņķot, jo faktiski ar limfātiskā sistēma ir ļoti svarīgi iesaistās šajā iekaisuma procesu izķeršanā, ja? Un kā mēs zinām, ka limfātiskai sistēmai nav sava pumpja sūkņa, kas viņu pumpētu un darbinātu, viņa nekustās. Ja mēs nekustamies, tad faktiski viņa arī nekustās. Bet kaut jau vienkārši staigājam, nu es nezinu, tā esam pietupījums, nu kaut ko, lai cirkulētu mums organismā visu, lai vienkārši arī labāk pievadītos pie šūnām varības vīles aiznes. Tad kustības plus ūdens, tas ir viss svarīgākais vispār, lai kaut kas notiktos. Tātad, un organisma attīrīšana, tātad, pa organisma attīrīšana, nu tā mums jāveic vismaz divreiz gadā, vismaz. Vēlams ir atrast katram savus zinošu konsultantu, kurš var izstrādāt nu, tieši jums piemērotu programmu, bet es uzrakstīšu vienu universālu programmu, nu, pilnīgi universālu. Tātad, es saprotu, ka laika ir ļoti maz, bet, nu, es tā... Tad, protams, ūdens, jā. Bez tā nekur. Tātad. Šī būs gan pret parazītiem, gan sēnēm, gan tātad bakterijas. Vai. Ekstrakt. Ar to būtu ķiploks. Ķiploka ekstrakts, jā. Tātad melnais rieksts, jā. Visi tie produkti, kas tika pieminēti jau. Melnais rieksts, es te rakstīšu un vai, jā, jo ideālā variantā būtu arī skudru koks, paldarku. Tā, ja ir locīto problēma, tad noteikti vēl ir bosvēlie klāt, jā. Nu tas ir, te aptīs pieaugstīs ar silveni, bet tas ir jau vairāk tā kā ar sēnīt silveni. Nu ne tikai, arī jau, nu vairāk bakterijas. Tātad fermenti, es teiktu gan asimilatos vai digestīvu. T
Tā, un es rakstīju drīzāk laks mākslinieku kā burduku. Nu. Nē, nu, man nevitiņa tā kā neieteica to. Nē, nu, es varu tā kā to burduku atsidūkstīt. Jo burdukā patiesībā laks maks arī iekšā sastāvdaļas. Laks maks. Tātad tā ir vienkārši universāla, ko, ar ko varētu sākt. Apmēram vienu mēnesi, bet tas ir tad, ja tas iekājums, ko padzināt. Ja? Bet pēc tādās programmas vajadzētu katram individuāli sastāt un paskatīties, kas tur lācīt un dzīvo mērā. Ja ir hronisks un ja ir akūts iekājums, tad vismaz 3 mēneši. Jā. Bet nu, dzīvās baktērijas. Tas, jā. Tātad... Tas ir par to tīrīšanos un vispār rekomendējam mēs silver maksu 2 reizes gadā vienkārši profilaktiski izdzert. Tieši priekš tiem slēptajiem iekaisumiem, ja tīpeši ir bijuši tie slēpti iekaisumi, tad vienkārši profilaktiski ņemt un silver maksu kaut vai 2 reizes dienā tukšā dušā pēdam karotei izdzert 2 reizes gadā, nu vai biežāk. Vai... Es, piemēram, meitei dodu vienkārši teikaroti, tā kā sākas gripas slēps. Nu, vienkārši, gan imunitātie, gan arī tiem iekaisumiem, zinu, ka viņi tad jūtīgāk un visi. Tātad tas ir par to organismu attīrīšanu, bet, nu, tas ir katram individuāli, ja tu jāsatās. Tātad organismu atjaunošana. Pie organismu atjaunošanas, tātad viens no svarīgākajiem komponentiem, tātad ir omega-3. Mums arī ir omega-3. Tātad magnīs, kas ir ļoti, ļoti svarīgs pie iekaisumiem. Viens no svarīgākajiem faktiski arī. Mums nav magnīs. Viņš arī bloķē tos aģentiņus, kas tiek savairojas. Un tā visu višķiņu tā kā citokīni. Jā, jā, citokīni. Jā, jā. Tas ir tāds. Un tad magnīs D vitamīns, kas mūsu platuma grādos gan arī visiem trūkst pa ziemu. Varbūt pa vasaru ne, bet pa ziemu ne. Noteikti. E vitamīns, cinks, tātad selēns un zaferāns. Zaferāns ir tas kurkums, jā. Tas... Un noteikti arī tātad, labās baktērijas būtu jālieto, lai nevērotos patogēnās baktērijas. Tad mums vietā jāliek labās baktērijas. Tātad superflora, mums ir tāda fantastika superflora, kas ļoti labi mīl, labi iedzīvojas mums zēnu traktā, jo viņā ir klāt inulīns. Ir tīpeši labi viņu uz nakti lietot. Tātad mēs novēršam arī stresu. Stresam tātad mēs lietojam B grupas vitamīnus un grifoniju, jo... Stresa lēkā mums izdalās kortizols, kas saskābina organismu. Atkal mēs atgriežamies pie pH. Tātad sārmainā mums organismā nedzīvo visi šie vīrusi, sēnes un iekaisumi. Un tā apmēram. Un es vēl teiktu, ka pie 6. 7. Varētu būt vēl 6. Kā mēģinam savu svaru pieskatīt, jo liekais svars vienmēr ir saistās kopā ar iekaisumiem. Tā ir papildu slodze visam un tu audi plīst no tā, ka plešās un arī līdz ar to. Tātad, un 7. Noteikti uzmanam zobus. Noteikti zobus. Un, ja būtu vairāk laika, es vēl pastāstītu par zobiem šo vakar traku rakstu izlasīju. Un tāda ir tā schēma, lai tos iekaisumus. Tā kā... Es vēl pieminētu noteikti arī aminoskābas dzīvēt. Jo no amerikāvēm imuns šums. Jā, zatiem. Nu jā, tos. Super flāru, jo tam 95% imunitāts veidoja zemi traktā. Tā super flāru gan. Jā. Jā, tā apmēram. Labi, paldies. Jā. Tu piemiņies vēl kaut ko, nē? Nē, viss ir kārtībā. Super flāru, jā, super flāru var lietot arī, nu teiksim, likt šajā komplektā. Jo pēc jaunākajiem pētījumiem viņi iesaka gan pie attīrīšanās programām, gan pie atjaunošanās principā nepārtraukti ir jāatjauno dzīvo baktēriju mikroflora, jo arī, nu, teiksim, ne visi dzīvās baktērijas iedzīvojās. Nu, tā. Un mums īstenībā šodien ir vēl viena forša tēma. Mēs tā mazliet esam aizkavējušies, bet šī būs nedaudz garāka lekcija, jo mēs gribējām pieskaties arī dzīvniekiem. Mums ir vetārste superīga ar 30 gadu pieredzi. Dzidra vakar vārdien. Un jā, tā kā Dzidra pastāstīs mums par iekaisumiem, kas skar mājdzīvniekus un kā šo te lietu risināt. Tātad.
labdien, tā kā lektori teica man savas Zidra. Labi, esmu vietārs, tad vairāk kā 30 gadu darba stāžu, bet pat reizi īsti nepraktizēju vairāk sniedz konsultācijas dzīviem īpašniekiem, kā pareizi turēt un varot un aprūpēt savus mīdzieniekus. Īstenībā iepriekšējā lektori jau pastāstīja, gan varētu teikt visu par šiem slēptajiem iekaisumiem, nu visu nekad nevar pastāstīt. Tāpēc es vairāk tā kā savu skatījumu, kā es to redzu, kā vekārste uz šo visu. Nesen atklāju, ka ir tādi korāla kluba piedāvātā veselības koncepcija ar multifikantiem, kuri ir ļoti labi bioloģiski pieejami. Un īstenībā viņi ir labi ne tikai cilvēkiem, viņi dar arī dzīvniekiem. Jo ir grūti atrast labus notifikantus, kas būtu, kurus organizes izmanto. Tātad centīšos daudz neatkārtoties, bet varu teikt, ka lielākai daļai organismā ir kāds slēpts iekaisums vai iekaisuma pereiklis, jo arī dzīvnieki nepārtraukti saskaras ar apkārtējā vidē esošiem parazītiem, baktērijām, vīrusiem, cēnēm, kas ir un gan šo svešo izdalītajiem toksīniem, kas izraisa iekaisumus, gan arī barības toksīniem, gan apkārtējās vidas toksīniem. Jo apkārt mums ir dažādas ķimikālijas, indīgas vielas, gan arī puteķi, kas ārā izraisīt iekaisumu. Ar to visu tiek galā, ja organizes ir vesels, tad tiek galā dažādi aizsargu mehānismi. Viņi neļauj iekļūt iekšā šiem svešķermeņiem, vai arī ļoti ātri viņus iznīcina. Un tāpēc organizes parasti iestājas aizsargu reakcija. Ja šis svešais grib iekļūt caur degunu, tad sākas iesnas, tālāk jau klepus, vemšana, caureja, svīšana, asarošana, paaugstinās temperatūra, sāk savairoties limfocīti un leikocīti, kas viss cīnās ar šiem iekaisumiem. Mēs parasti redzam, ka dzīvnieks ir slims un redzam to pie vetārsta, kurš visbiežāk izraksta medikamentus pret šiem ārējiem simptomiem. Tie parasti nesteroidie pretiekaisuma līdzekļi, kas nomāc iesnas, vemšanu, caureju, kas samazina temperatūru, līdz ar to īstenībā neļauj organismam pašam tikt galā ar to izraisītāju. Tas arī ir pareizi, jo vājš organismus pats var netikt galā un var pat aiziet bojā, ja viņš netiek pats, ja viņam imunitāte nav tik labi attīstīta. Parasti papildus tiek dot arī medikamenti tieši pret ierosinātāju. Tas ir pret baktērijām dodam antibiotikas, bet pret sēnēm, vīrusiem nav specifisku medikamentu. Līdz ar to viņas nevar tā kā iznīcināt. No atsevišķiem vīrusiem ir, protams, izstrādāti antivīrus, ko var lietot, bet lielākai daļai nav. Un tiek strādāts tikai uz to, ka samazina slimības izpausmi un ceļ organismu imunitāti ar vitamīniem ievadot mākslīgi fizisko šķīdumu tieši intravenozās visas sistēmas ar šo šķīdumu palīdz organismam izvadīt ārā izraisītāji. Bet šeit korāla kluba piedāvātais ūdens, kas ir zemu virsmas spraigumu. Viņš pats var iekļūt šūnās un veikt šo funkciju, izvadīt ārā visus toksīnus, gan vīrusus, gan sēnus, gan baktērijas, jo, kā zinat, bez dzīvnieku vetārstu un dzīvniekam liels stress, tiek liktas šīs sistēmas, kas arī ir liels stress, un papildus tam, tad labāk viņam ir dot mājās bioloģiski pieejamu ūdeni, kurš palīdzēs viņam pašam izvadīt ārā. un arī bieži, tā kā cilvēks redz, ka dzīvnieks jau, nu, vai viņam nav simptomu, nav temperatūra, viņš varbūt nevien un nav iesnas,
viņš arī neiziet visu ārstēšanas kursu. Viņš arī iedevis antibiotikas, bet viņš tālāk vairs dzīvniekam nedod vīles, kas viņam palīdz atjaunoties. Un tāpēc rada šī problēma ar slēptajiem iekaisumiem, jo nav iznīcināti visi ierosinātāji. Vai arī baktērijas ir pielāgojušās un paslēpušās, jo, kā lektori teica, baktērijas arī ir gudras. Viņas pielāgojas un gaida, ka vairs netiks dotas zāles, un tad viņas atkal varēs iziet ārā un darīt savu darbu, vairoties organismā. Tāpat arī tie slēptie iekaisumi rodas, jo organisms vairs necīnās, jo ar nestojotiem pretiekaisumu līdzekļiem ir nomāta dabīgā aizsargreakcija. Un vēl trešais iemesls šiem slēptiem iekaisumiem, jo slimība jau ir bojājusi audas un šūnas, šeit ir izlietoti visi vitamīni un minerāli vielas, līdz ar to šūna vairs nav. Normālā organisma šūna vairs nav spējīga atjaunoties un augt. Un tāpēc arī dzīvnieks izskatās it kā vesels, varbūt ne tik aktīvs un rotaļīgs, bet patiesībā iekšpusē vēl nekas nav beidzies. Var teikt, ka vēl ir slēpts iekaisums, kurš var uzliesmot un izsākt tā kā jaunu saslimšanu, kas būs vēl smagāka, atkal tiks vesels pie pretārsta un atkal būs antibiotikas, pretiekaisuma līdzekļi. Tā tas iespēr apti, arī kā lektori jau to pieminēja cilvēkiem un dzīvniekiem, tas šis process notiek principā tā patās. Tāpēc gribēju nedaudz pieskaities pēdējā laikā bieži sastopamai slimībai, ja parādībai, kuru vetārs ir atzinuši kā jaunu slimību. Tas ir iekaisīgais, ja pērnāto zarnu slimības saņiem, kas ir pieskaitām pie idiopātiskajām saslimšanām, jeb kur saslimšanas cēlonis nav zināms. Šeit var pieminēt, ka ir šķirnes, suņa šķirnes, kuras ir jūtīgākas tieši tā kā predisponētas pret šīm saslimšanām, tieši ar iekaisīgo zarnu saslimšanu. Tas ir īru septērs, šarptējs. Tad ir tāds mikspalainais kviešu terjers un arī vācu aitu suns. Man liekas, vācu aitu suniem ir ļoti daudz, pretipsinās par daudzām, gan pret šo, gan pret, kā zināms, artrītiem viņam ir jūtīgs. Tā kā šeit saslimšanas cēlons īsti nav zināms, nu viņš noteikti ir radies vai no nepareizas ēdināšanas, vai antibiotikas vai medikamentu ilgstošas lietošanas, jo slimība izsauc iekaisums tievajās zarnās, ir bojāts tievo zarnu ļotādu. Un tāpēc dzīvniekam ir vai nu periodiski vai nepārtraukta caureja. Citreiz no sākuma viņam ir tā, ka vedot ārās izkārnījumi ir normāli, tikai pašās beigās sāk no ūdeņainas un ļotādi izdalījumi. Bet tas ja viņu tā kā laicīgi nepamana un nesāka lietot kādas atjaunojas pielas, jo zāles šeit īsti nepalīdz nekādas, jo tā grotādi ir bojāta, viņu nevar ne ar antibiotikām, ne nesteroidiem līdzekļiem atjaunot. Vetārs parasti iesaka tikai diētas un dažādas šādas līdzekļas. Un tāpēc arī man iepatikās koralmaina produkti, jo viņi ir dabīgi un šeit būtu liels iespējas tieši palīdzēt šiem dzīvniekiem. Tā, nu jā, ja šo iekaisumu nelikvidēju laicīgi, kur arī parastām metodēm pat nevar noteikt, jo tikai pēc šiem simptomiem viņu redz. Tad tas var izraisīt jau tālāk gan egzogrīno aizkliedzies ar saslimšanu, gan arī var attīstīties obaltumvielu zaudējošā entropija, kas ir ļoti smaga saslimšana. Dzīvnieks zaudē obaltumu masu, jo no zernā viņam obaltumus vairs netiek piekādāt saminās kādas, viņš nolaida pats savus muskuļautus. Un tas jau ir tā kā beigām, tas jau ir ļoti, ļoti slikti.
Tā, nu jā, tas arī bija tā, ko es gribēju teikt, ka sastapu risinājumu tieši šādos produktos. Un varētu sākt jau ar to, ka dzīvnieku laicīgi sagatavo cīņai ar jebkuru slimību. Jo, kā visi zinām, uzliesmojot kaut kādai infekcijai, parasti ne cilvēki, ne dzīvnieks nesaslimst, ja viņam ir spēcīga imunitāte. Apkārt jau visi slimo, bet kaut kādi atsevišķi individi var arī nesaslimt. Un regulāri, es pat uzskatu, ka varētu regulāri dot šo bielais pieejamo ūdeni. Dzīvniekiem es vairāk, tā kā skatījos to hidracelu, jo viņi var piepilināt ūdenim. Tur nav jātais tā kā uz otriem litriem, bet viņi var piepilināt tieši dzīvnieka ūdenes traukā. Un tad vēl es gribēju pieskarties tam, ka varētu tā kā dzīvnieki slimo. Protams, es vēlreiz atkārtošos, ja dzīvnieks ir saslimis, viņš ir jāaties savu vietārsta, jo viņš var nepārvarēt tos smagos slimības simptomus. Un arī ir jālieto vietārsta izrakstītie medikamenti. Bet papildus tam varam tā kā arī šajā laikā, akūtā saslimšanas laikā, jau sāk viņam palīdzēt ar toksīnu savākšanu, aknu atbalstīšanu, mieru veselības saglabāšanu un vēlreiz atkāršot pareizā ūdens dzeršanu. Jūs varat lūdzu pateikt, kur ja. Tieši produktus jūs iesakat tiem dzīvniekiem? Es vairāk negribēju šeit, it kā, nu, tas bilis pieejamies ūdens, tas ir tas, ko es tā kā obligāti jau pieminu, bet par pārējiem... Piemēram, mēs tur, piemēram, jo cilvēki, nu, vienmēr jau visi prasa, vai sunim var artišoku? Jā. Nu, piemēram, aknai var artišoku? Artišoku var. Un lucernu, piemēram, nierēm arī var? Lucernu nierēm arī var, jā, jo ir arī tā, ka tajās barībās, kas ir, nu, dārgas barības, viņās jau arī ir nedaudz lucerna pievienota, bet tas ir nedaudz vienkārši. Tur ir arī inulīns pievienots un artišoks, kā teicāt. Tāpēc lielākā daļa šo produktu var lietot. Pa to ķiploku es nedaudz skatos, tā kā es ļoti sen mācījos, mums vēl pret parazītiem arī teica, ka var lietot ķiploku ekstrakti. Tagad ir atklāts, ka nu, tas ķiploks ir kaitīgs suņiem, kaķiem, bet tas vairāk varētu būt dēļ tām ekstraktvielām, kas izsauc kairinājumu. Tā ka šajā preparātā, viņš, ja tur nav ekstraktvielas, viņš varētu būt arī pat lietojums dzīvniekiem. Bet par pārējiem, vispār par produktiem es pārāk negribēju arī pieskarties, jo katrā saslimšanas gadījumā tas būtu jāstāst individuāli, ko viņam dot. Skatoties no tā, kādas zāles viņam tiek dotas, cik viņam smaga tā pakārte. Nu, jāstās, kuras lietas šeit vairāk derētu. Ļoti labs produkts, man liekas, ir tas labs maks, laikam vai tā viņš bija. Jā, jo tur iekšā ir ļoti daudz visādas vielas, kas gan tos parazītus, gan gliotādas atjaunošana. Tas galvenais, viņš ir maiks un līdz ar to viņu varētu labi lietot. Tāpat es skatos uz to opistop. Jā, antiparazitāro preparātu, jo dzīvnieks vietājus vienmēr iesaka pat 4 gadā atārkot, jo lai viņam nebūtu šie parazīti. Bet tā visai spēcīga ķīmija, kas grauj gan to zarnutraktu, gan aknas, gan nieras. Šis varētu būt ļoti labs risinājums, ka tiek bojāt dzīvniekiem visa pārējā veselība, bet parazīti tiek izvedīti ārā. Nu, tas apmēram ir tā kā varbūt pat viss, ko es gribētu pateikt, jo arī tieši tāpēc arī domāju, ka vairāk varētu individuāli, ja kaut kas ir šiem smagajiem zarnu saslimšanām, tas ir tāds, ko ļoti mocās. Nu, šodien nav tā tēma, bet arī pie nieru saslimšanas kaķiem, kur ir ļoti grūti cīnīties ar zālēm. Nu, kā zināt, pie nieru iekaisuma
iekaisums bojā kā mieru audus, kas radā kā jauni iekaisumi mierēs. Un tāpēc ar to, jā, kaķiem ir ļoti liels problēmas, viņas liek pie sistēmas, tas kaķiem ir ļoti liels stress, bērnas ir mazas. Un... Tam varētu dot cilvēlāks, kurš ir garšas tos lupcārnu kaķīt. Jā, silvērmaks ir, es domāju, ka silvērmaks ir ideāls. Jā, antibiotika aizvietotājs. Viņš vispār nav garšas. Jā. Jā, jo es arī ilgu laiku biju pat meklējis, es zināju, ka sudrabs kvalitātes ļoti labs arī brūcēm, ārējām brūcēm. Un nevarēja nekur atrast šo šādu preparātu, un tagad beidzot, es kā redzu, ka ir. Viņš ir pieejams. A fermentus jūs arī dzīvniekiem iesakat? Fermentus, jā. Bet pat tiem es patreiz nerunāšu, man vēl tur ir višķiņ jāpaskatās. Mēs varam kaut kādu atsevišķu lekciju uztaisīt, jo suņiem kaķiem amilāze cieklās nav. Līdz ar to es gribu papētīt, vai šie viņiem būs tā kā labi. Tāpēc arī viņi ir gaļēdāji, viņi graudaugi viņiem nav ieteicami pārāk. Viņi ir dārzeņus, augļus un gaļu. Tāpēc tad viņiem labāk, lai papāja. Jā, papāja. Tā no labā tādas, nu. Jā. Jā. Es tikai nesen sāku par šiem pretverātiem vai notifikantiem interesēties un neesmu vēl visu līdz galam izpētījusi. Ir pie skatījos arī patreiz pie locītāju problēmām, pie akrītiem, kur ļoti labi šeit pretverāti. Jo, piemēram, tas kondrietienis ar hielgonas kābi, viņi var nogādāt locītavā tikai inicējot, bet šeit viņš ir tādā kompleksā, kas zernās nesadalās, bet uzsūdus. Bilurons, jā, suņiem. Jā, jo problēma parasti tā, ka zernās viņi sadalās, un līdz ar to viņi nenonāk locītavās. Tad šeit viņš ir tāds. Un vēl šeit piemaļotā tā vasoja, ja viņa arī suņiem ir pētīta tieši pie artrītiem, Un tie pētījumi ir tādi, ka dodot vasvēlijas ekstraktu, pēc divām nedēļām ir 72% uzlabojums, 72% suņu uzlabojums. Tā, jā, tas tieši arī pētījumi, tāpēc zināju par to kaprofēnu, jo arī tas ir, tur, kur es lekcijā klausījos, tur bija cilvēkiem tas pētījums. Ka ļoti daudz nepanesa kaprofēnu, tieši arī kuņģa, un tad viņiem var aizstāt ar vasvēliju. Paldies, no sadarbībā jums taisnīgi lekcija. Jā, tā tālāk. Sadarbību. Paldies, labā, labs piemērs. Mēs kaķim izārst. Ui, vēl kādā. Nekas. Es nāku ar plīkšķi. Klasika. Mums bija ļoti labs piemērs patiesībā, ko es varu arī padalīties. Tas nebija Latvijā, tas mums bija Irijā. Čau, Iveti, ja tu redzi, kaķim bija autoimūnā saslimšana, un viņam sāka austiņas pūt nost, visās maliņās viss kaut kas pūva nost, mēs gaidījām tur analīzes viss, bet mēs ar saimnieci sapratām, ka tā ir autoimūnā, jo tāpēc, kad organisms pats sev sāk iznīcināt, un īstenībā attīroties, mēs pabaidījāmies dot ķiploku, mēs nedevām, bet mēs ļoti spēcīgi, parafaitu, skudru koka mīzu, ūdeni, protams, tie kaķīši dzer visu. Un visnībā mēs ļoti ātri to autoimūno izārstējām, smuki sāka attaukt visu austiņām, viss, tā kā ļoti veiksmīgi tikām galā ar to visu, tā kā mums īstenībā arvien vairāk jau ir dzīvnieki. Vispār, kas... ļoti labi rezultāti dzīvniekiem. Jā, un ātri, jo viņi vēl ir tādi, nu... Viņiem nav psihosomatika. Jā, savā galvā sapurējuši visādi smuķības, un viņiem vēl tieši labi. Tieši tā, vai, viņiem labi. Un īstenībā man bija... Vien saimnieks viņus tur neterorizē. Tas ir cits stāsts, bet tad viņiem grifoni ir labi iedarbojas ar citu. Bet man bija vēl viens piemērs, tur taisot arī konkrēti analīzes, bija saindējies dzīvnieks, bet vienīgais viņš bija saindējies tādā daudzumā, kad iznākums bija letāls, bet visu laiku tāpatās ņemot analīzes, viss es devu H500
produktivitāti, nu visu, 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 lai vadītu to indi ārā. Īstenībā pēc analīzēm varēja redzēt, kā vadās tā inde ļoti ārā. Vienkārši pie saindēšanās bloķējās eritrocītu veidošanās, līdz ar to viņam asins jaunas neveidojās. Bet varēja redzēt, kā tas viss sliktais vienkārši ļoti veiksmīgi vadās ārā. Tā kā tā, paldies! Jā. Tā, īsais noveikums. Tātad pats pirmais, ko mēs noteikti varam darīt, un to, ko arī Dzidra minēja, kad noteikti nodarboties ar profilaksi. Jo īstenībā, nu, tas jau ir pa vēlu, kad mēs esam sagaidījuši šo iekaisumu, kad mēs esam jau saslimuši, kad esam noguruši, kad mums ir hronisks bezmiegs, kad jau mums jau laiž fizioloģisko šķīdumu, ja, un paaugstina šo te tātad pH līmeni organismā, tas jau ir pa vēlu. Principā es gribētu aicināt cilvēkus, nu, teiksim, visus, kuriem arī varbūt pat nav nekādi vēl simptomi vai nav, teiksim, nekādas problēmas, kad jau nodarbojoties, teiksim, jau piekopjot veselīgu dzīvesveidu, ēšanas paradumu, kustības, tad divreiz gadā attīrīšanās, nu, teiksim, labās baktērijas un ūdens dzēršana ikdienā normālā, teiksim, daudzumā, šo te bioloģisko pieejamo ūdeni, tas viss jau smuki vadīsies ārā, pat nesācies. Tā ka, principā, es novēlētu visiem, nu, teiksim, jau nenokļūt līdz tai situācijai, kad mums ir tie iekaisumi un, protams, kad ņemt vērā mūsu organisma dotās zīmes, nu, teiksim, ka kaut kas nav kārtībā, jo tas ir pats svarīgākais noķert arī to brīdi, kad tiešām es saprotu, ka kaut kas notiek manā organismā, pat, ja tas nav, teiksim, pierādāms ar analīzēm vai kaut kādām diagnostikām, bet, man liekas, katrs pats cilvēks jūt, ka kaut kas nav līdz galam labi. Un tajā brīdī tad ir vērts noteikti sākt attīrīties, sākt atjaunot šūnas organismu, un jūs jutīsiet, ka tas patiešām strādā tīri sajūta līmenī, un jūs jutīs, nu, teiksim, ir jūtami šīs te izmaiņas. Tā kā paldies visiem, kas bija ļoti pacietīgi šodien un noklausījās līdz galam. Un nu, tad jau nākošais vai citreiz būs tēma jau atsevišķi par dzīvniekiem, jo īstenībā ļoti daudz nu, cilvēku piekopi jau, teiksim, dzīvnieku atbalsta, nu, teiksim, viņu organismus arī ar šiem te nutrientiem un ārstē ir dažādas kaitas. Tā kā es domāju, tas ir jauns lauciņš, tā kā mēs iesim uz priekšu. Paldies! Jū!